Esiet sveicināti mūsu cienītie Radio Merkurs klausītāji un klausītājas. Kā katru otrdienas vakaru, arī šodien, nu, kā parasti es saku, tur vai jaukajā ziemas, vai vasaras, vai kādā vakarā, nu, šodien pavisam jauks saulains pavasara vakars. Nu, nav pārāk karsts, bet nekas. Es ceru, ka mums šeit Radio Merkurs studijā ganies karsti. Es biju iecerējis gan pavisam citu tēmu. Es te izkopēju ārā sakarā ar pēdējiem notikumiem tur Ukrainā un Krievijai. Mūsu valsts uzskat Krievi pa agresoru, citā kā mūsu dārgie nepilsoņi un Krievu valodīgie saka, ka tā ir atkal kārtējā atbrīvošana un laimes nešana tautai un vēl visādi tur brīnumi. Faktiski, kā es saku, tas ir vienkārši atkal ietekmes sfēru dalīšana starp šiem te austrumu dieva izredzētajiem un rietumu dieva izredzētajiem, kur ir ielikuši lielas naudas un pūles visos daudzos pasākumos un nekādīgi nevar sadalīt. Un katram gribās vairāk, katrs grib būt kungs un ķeizars un valdnieks par šo teritoriju, jo kā atcerieties, tad pie cāra un Ukraina bija Eiropas maizes klēts, baroja praktiski visu Eiropu, auglīgas zemes un strādīgi cilvēku un plašas teritorijas un ar nemaz netik maza šī valsts, bet nu, kā ir, tā ir. Nu, šīnī sakarībā es gribēju šodien, ja nebūtu sanākuši kopā, mums te tik daudz latviešu, man šodien mēs te esam kopā veseli 5 latvieši no Latviešu biedrības. Tās, nu, īstās, kā mēs sakam. Un te pārunāsim dažas tēmas, bet nu, es pateikšu, ko es gribēju. Es gribēju pie šīs reizes tad noskaidrot, kā tad turāt to Krieviju. Un man atsūtīja atkal Krasnojarskajai Vrēmja skaistu rakstu. Tas raksts saucas Naši ģedi slavnie pobedi, ili skolka rasvaja vala rasija. Tātad cik reiz Krievija karojas. Nu, pēc karu chronoloģijas, kur atvērst var arī internetā, viņš saucās vojennaja istorija rasī, tas nozīmē Krievijas kara vēsture, ir redzams, ka laikperiodā no 9. Gadsimta līdz 21. Gadsimta sākumam Krievija ir piedalīsies vairāk nekā 70 karos. Nu, tas nozīmē, kādi tam mums iznāk tagad cik 12 gadsimti, 12 gadsimto 70 karu, nu, gandrīz katrā gadsimtā nu, pa 10 kariem. Un vēl daudzos citos lokālos bruņotos konfliktos. Nu, citi avoti rāda, ka Krievija esot karojusi daudz, daudz biežāk un vairāk. Kā piemēram visiem labi pazīstamais Krievu ģenerāls Kuropatkins savā memorandā caram 1900. Gadā rakstīja, ka pa iepriekšiem 200 gadiem, nu tas nozīmē no 1700. Līdz 1900. Gada, Krievija esot bijusi kara stāvoklī 128 gadus. Tas nozīmē no 200 gadiem, 128 gadus Krievija ir karojusi. Un tikai 72 miera gadi esot bijuši. No šiem 128 kara gadiem 5 gadi esot bijuši tātad, lai, nu, aizsardzības kari, jo kari jau ir dažādi, ir, kad ir jāaizstāvās, un ir iekarošanas kari. Nu, un tātad 5 gadi esot aizsargāšanās kari bijuši, nu, droši vien tas ir tas, ka Napoleons šeit nāca 1812. Gadā, un pret šiem 5 aizstāvēšanās kariem 123, tā teikt, iekarošanas kari. Tas ir proporcija, cik 1:25. Uz katriem 25 kariem viens ir aizstāvēšanās, bet 24 kari ir, ka viņi ir brukuši virsū un kāvušies. Nu, tāds autors Iļjins, arī gudrs vīrs par Krieviju, viņš raksta, ka Solovjovs saskaitīs no 1240. Gada līdz 1462. Gadam, tas ir pa 222 gadiem, 200 karus un iebrukumus. No 14. Gadsimta līdz 20. pa 525 gadiem Suhoķins ir saskaitījis 329 kara gadus. Tātad Krievija ir nokarojusi
divas trešdaļas no savas dzīves. Nu, Aleksandrs trešais, tā teikt, miera nesējs stāstīja un runāja, ka Krievija pa savu tūkstošgadīgo vēsturi nesot karojusi tikai viņa valdīšanas laikā. Bet nu te jau nu atkal redzams, ka tā īsti gluži nav. Arī viņa laikā ir bijis tāds neliels kariņš. Un saka, ka tas nesot patiesību karojuši, arī esot Aleksandra trešā laikā. Pie šī tā esot bijusi nu, tāda saķeršanās ar Afganistānu 1885. Gadā Kuškas rajonā. Atcerieties Kušku, es atceros no geogrāfijas stundām skolā, kā tālāko geogrāfisko punktu padomis Savienībai tur Turkmenistānas dienvidos uz robežas ar Afganistānu. Nu labi, par šiem te kariem es varētu uztaisīt veselu raidījumu, bet šodien tā kā man ir šeit četri jauki viesi, un tā, nu, es neteikšu, kā agresīvi noskaņoti, bet, un arī neizmisīgi, bet vienkārši, nu, jātiek pie skaidrības. Mums ir sakarājušies ļoti daudz jautājumu, un tā kā bija tāds brīnum brīdis, ka visi varēja ierasties uz rādio, mums šodien ir tiešraide, un laiks ir divas stundas, es ceru, ka mēs tiksim tomēr pie skaidrības, jo, atcerieties, mans šeit bija viesos, kad mēs bijām uztaisījuši raidījumu par latviešu biedrību, tad tas īstās latviešu biedrības tā, kura tika dibināta jau kādā tur 1400 un kurā tur 60. Kurā gadā ar dažādiem pārtraukumiem un kuru atjaunoja šeit māmuļa un sauc viņu par Rīgas latviešu biedrību 1992. Gadā 1993. Gada 18. Februāra naktī Omons Čever vadībā un viņa Ziķerzeļi šo jautājumu atrisināja tā teikt pa savam. Nu, kā ziniet, Fremetālam valdim nolaupīja tur gleznes pa miljonu, diviem miljoniem, kurus pazuda ar galiem. Nu, valdes esot gan vien kaut kur atradis, esot izpeldējis, bet vispārījās, kas to lai zina. Nu, bet tā atkal ir cita lieta. Un tātad, tagad, kad nu, visi šie te vēji te pūš uz vienu pusi, uz otru pusi, un latvieši nezin, ko darīt, nu, mēs tomēr nospriedām, ka jāķerās klāt pie latviešu organizēšanās, jo tā biedrība, kas tur ir tajā Merceļielā 13. Saucamajā māmuļā, nu, krievi viņi vēl šodien sauc pa domu oficēru, vai ne? Un tie, kas tur valda, arī dažkārt sevišķi manierēs uzvedībā un izpratnē un jautājuma skaidrošanā sevišķi daudz no šiem te oficieriem neatšķiras, cik man zināms. Ja pieskait klāt vēl tās ekonomiskās problēmas, kas viņiem tur ir, nu tad pavisam jocīgi brīžam sāk likties. Protams, katrs sit sev roku pie krūtīm un saka, es esmu īstenais latvietis un tu neesi nekas, tie visi pārējie tādi. Bet, nu ko tad nu, mēs te daudz tagad te spriedelēsim? Tā teikt, ķersimies lietai atkal klāt pie ragiem un mēģināsim tikt pie skaidrības. Mans šodienas viesī ir Ilmārs Drullis, kur jūs labi pazīstiet, viņš jau man ir bijis te divos, trijos raidījumos, taisin, ka mēs rīkojam to Latviešu biedrības atjaunošanas to kongresu un sanākšanu, tad mums bija vēl šeit arī 18. Novembrī, mēs rīkojam lielu pasākumu. Nu, bet ar Latviešu biedrību arī mums nav īsta kārtība, jo, kā dziedāja tur Čikāgas piecīša, atcerieties, ja jaukajā dziesmā, ka tur iešlīherējies esot komunistu pirksts. Tas tā jocīgi bija tajos laikos, bet nu viss baigi priecājās, ka tas tā labi skan, vai ne, un saprat, kas ir kas. Tad mums te Latviešu biedrībā arī, mēs vēl nebijām paspējuši nodibināt, jeb atjaunot, mums jau bija iešlīherējušies daži biedri, jeb dažas biedrenes, kuri atkal katrs vilka uz savu pusi un teica, ka viņi ir īstie un pareizie. Nu, šodien, tātad bez Ilmāra Druļa man ir Aivars Andersons, kur jūs arī ļoti labi pazīstiet, viņš ir pilsoņu kongresa, delegāts, pārstāvis un zina visu tās lietas, kā tur notikās un gāja. Tad man vēl ir Edgars Dambītis, kuru grantiņš bija arī
Latvijas Republikas tautas tribunālā iesaistīs, bet, nu, Edgars tika no šiem te priekiem vaļā, bet tagad nerunāsim par to. Un Ieva Skangale, nu, es nezinu, no kura gala sākt, es domāju, ka jāsāk mums būs ar mūsu priekšsēdētāju Ilmāru Druli. Ko tu, Ilmār, gribētu tagad, ar ko tu gribētu sākt, kādā rakursā, kādā skatījumā, kādā virzienā, mēs šodien pārunāsim visu tās latviešu biedrības lietas, jo mēs jau negribam te tikai runāt par tām nepatīkamajām lietām, jā, par to pirkstu, kas iešlīherējies, nu, nevar saprast, kas viņa apmaksā, vai sūta, vai nākt špionēt vai vēl nezinu, ko darīt. Bet, nu, sāksim no viena gala, ķersimies klāt, un tad, ja es domāju, ka mēs tiksim pie skaidrības, tad izrunāsim, katrs varēs izteikt savu viedokli, un tad, nu, dzirdēsim, kā mums iznāks. Lūdzu, Ilmār, ko tu sākumā? Paldies, labvakar. Latvijas pirmais rādio kādreiz ilga raidīja, ka nav nekā jauna šajā pasaulē, ja būs, tad paziņosim. Mums ar principā nav nekā jauna, bet ir jauni piegājieni, un tie piegājieni tad, ja Latvija ir okupēta bijusi dažādos laikos, un kā jau jūs zināt, latvieši cīnās par savām tiesībām un interesēm, jau no 1450. Gada biedrība bija, un atjaunoja, kā jau Juris šeit teica, to darbību, un 38. Gadā ir. Beidzamo reizi pilnsapulce pieņemties statuti, kur ir spēkā tagad, un neskatoties uz dažādiem viltojumiem, dažādos statutos, kā piemēram Merķeļa ielā Rīgas Latviešu biedrības namā ir organizācija, kurai viltot statuti, bet viņas labprāt pieņēma tiesnes Krūmiņš kādreiz postpadomu laikā, kurš notiesāja Astru Gunāru, un viņam nekāda problēma nebija pieņemta arī viltot statuts un reģistrēt. Nu, lūk, un atjaunojā darbību mēs strādājam pēc biedrības statutiem, un Latvijas valsts atversums ļoti vienkārši tas ir, un jebkuram latvietim saprotami. Un atradās, diemžēl, pāris cilvēki, un tā kā biedrība ir spogulis visai Latvijai būtībā, visiem latviešiem, tad ir skaidri redzams, ka atrodās tādi cilvēki, kam patīk strādāt uz okupantiem. Un jūs jau atcerties, ka raidījumā daudz rakstīja nosodošu vēstules, bija cilvēks, kurš sevi pieņēma Zviedrijā ir vārdu uz vārdu, Dita Rietuma, atradās cilvēks, kas bija pavisam pretējos uzskatos, un viņi pirmo reizi sāka paustos tieši šajā rādio. Jā, Ilmār, es atgādināšu mūsu klausītēm, ka tevis pieminētā Dita Rietuma, tā ir, es nezinu, vai viņas, kā tagad saka, Palama vai Kļička vai Segvārds vai, nu, zinie, ir daudzas pilsonības, tagad dažādiem ir dažādi uzvārdi, vienā vietā cilvēks uzstājas ar vienu vārdu un uzvārdu, citā vietā viņš aiziet, viņam atkal ir cits vārds uzvārds, un tā viņš atkal cits, nu, kā hamaleons pārkrāsojās, jeb nomet tos paulus, vēl citu kažoku, un tā tālāk. Tas jau ir modē visos politiskajos procesos un valsts, starpvalsts attiecībās, un tā tālāk. Nu, redz, tā ir viena lieta. Nu, es varu pateikt, ka es, piemēram, pašā pirmajā reizē, kad tu man, pie mans bija atbraucis pirms gadiem 4-5, es tur dārzā sēdēju, knibinājos, kaut ko tur taisī, tu atbrauc ar šo te, kā viņi tagad sauc Ditu Rietumā 2T. Ne? Nu, mēs tur 2-5 stundas runājam. Nu, vārdsakot, man interesē, protams, mans jājams žirdziņš, kā tad ir viņas attiecības ar šiem dieva izredzētajiem. Nu, tas ir žīda tautība pārstāvjiem. O, viņi teica, mums ar viņiem jādraudzējās, mums no viņiem naudu vajag. Nu, man jau ar to vienu teikumu bija skaidrs. Ja jau no, ar tiem jādraudzējās, no, jo no viņiem naudu vajag, tie nu nav nekādi, tā teikt, mīkstie zēni, tie zin par ko maksā. Nu, tie daudzie jaukie teicini latviešiem, kad suns zin, ko ēdis, vai ne? Tad, kas maksā, tas pasūta muzīku, kā maizi ēd tā dziesmu dzied. Nu, un ja nu būs, jāsāk mums te no kādiem te naudu diedelēt, lai iedod naudu, tad ir skaidrs, ka mums būs jākalpo tiem, kas to naudu dod.
Nu, man tas nebija pieņemam, un es tā mierīgi visu to palaidu gar ausīm garām, darīju savus darbus, krāmējos. Nu, kamēr nenonāca līdz tam brīdim, kad, nu, sāka organizēties, nu, pirms diviem gadiem, kad tas bija laikam, kad mēs tur sanācām kopā. 2012. Gada 11. Augustā. Jā, sanācām. Tas ir pirms pusotra gada faktiski, jā? Jā. Redz, nu, un tad, nu, tur notika dibināšanas sapulce, es, protams, arī tiku uzlūgts, es atnācu, es arī gribēju piedalīties, nu, kad jau, tad jau, nu, tur bija, jā, tur bija dažādi cilvēki, es praktiski gandrīz visus pazinu, bet, nu, ko, nu, kāda ir, tāda ir, un tad lēmām, kas būs valdē, kas būs tur pa ārlietām, kas par mūsu iekšējām lietām, kurš pa kultūru, kurš pa zinātni, kurš pa ekonomiku, kurš pa to, tās komisijas, kas tur tiktu dibināts un tā tālāk, jo mums dažādu specialitāšu un ar dažādu izglītību cilvēki, augsti izglītoti cilvēki tur bija, tur arī Steinsvaldis un vēl vairāki profesori un zinātņu doktori, nu, tad saka, lielās cerībās sākām organizēties. Nu, stāsti, Ilmar, kā tad, nu, gāja viss tā, tas process un viss tā organizēšanās, un kādi zemūdens akmeņi bija, un kas tur notika? Nu, jā, pieteicās šī pata persona, kas sev dēvē par Ditu Rietumu, un viņa saka, ka viņa ir mīlestības avots, nu, tas būtu tā interesanti, bet mīlestības avots ir zinām lieta. Ilmar, es mums klausītājiem vēl noinformēšu, lūdzu nejaukt ar to Ditu Rietumu, kura darbojas kino jomā, kino kritiķe, un tā ir pavisam cits cilvēks. Tāpēc tas segvārds tāds ir izveidojies viņai pēc tiem saviem darbiem, varbūt tāpat to segvārdu, un turpmāk segvārdā viņi sauksim, jo tiešām tāds vārdu un uzvārdu salikums ir pagodinošs, un te viņi īpaši pa saviem nopelniem nebūtu ko godināt. Tātad, kā Ždanoka, Latvijas Ždanoka ir iesaukts tāpēc, kad viņa ar savu politiku un savu deklarāciju, ka viņa visas tautas ir gatavs sargāt arī Krievu un Izrēliešu, tātad viņa apmēram dara to pašu, ko Ždanok. Un Oksa beidzamā galotne tāpēc, kad viņa darbojās kopā ar Oksu, kas pārstāv izrēliešu baņķierus, viņš gan saka, ka tie pāri izrēliešu viņam 50 miljonus ir nolaupījuši. Nu, un tad rezultātā, kā viņa pati sevi pieteikusi, viņa iznāk kā Ždanoksa segvārds. Nu, lūk, un šī Ždanoksa saka, ka viņa mīlestības avots. Ja paklausāmies tautdziesmas, nav nekas slikts, un tieši tajās nerātnās tautdziesmās ir viens sieviešu orgāns saukts kā mīlestības avots. Nu, ja viņa sev pa tādu skaita ļoti labi, tā ir viņa personīgā darīšana. Bet, diemžēl, to visu tautas sārdzi tā, ka viņa vairāk sārgā citas tautas nekā latviešu tautu, bet latviešu biedrība jau ir aizstāvēt latviešu tautas tiesības un intereses. Un viņa, diemžēl, lai varētu aizstāvēt citu tautu šinī gadījumā okupantu, darbību šeit Latvijā, viņi runājās ar tiem okupantiem, jo patreiz ir tāda situācija, kā jau šeit vienmēr atzīmēts. Pastāv tas zinieku teiciens, ka Latvija pats savā namā, tu netiks vairs iekšā, jo tiem, kam cilvēktiesības ir aizteigušies priekšā. Mēs netiekam arī biedrības namos iekšā, un ja tiekam, tad pa bārgu samaks. Mums pilnsapuls 18. novembrī bija biedrības namā pār Daugavā, un tas rēķins bija tik liels uzskrots, ka mēs pat vēl uz šo brīdi viņu nespējam nomaksāt. Nu, lūk, un tad šī Ždanoks kopā ar Čūkstenu, kas strādā Rīgas domē ilgus gadus, iet pie domas vadības, un domas vadība mēs zinām, ka Ušakovs ar pārējiem okupantiem ir Rīgā pie varas joprojām no 40. Gadiem. Un lūk, viņi grib telpas, grib baznīcas telpas, un viss pārējais, viņi prasa naudu, un viņi saka atklāti tajās apspriedēs, kas mums ir bijušas ar viņiem. Viņi saka atklāti, lai varētu sadarboties ar šiem Ušakovu un pārējo tautu komandām, mums vajag pamainīt statutus biedrībā. Mums ir jāpiemēro statutu, lai mums būtu vieglāk sadarboties. Tas ir precīzi no viņa teiktā, no protokola. Un kāda sadarbība tā prasa tie okupanti? Okupanti prasa tikai dažas lietas. Un mēs jau to zinām,
tas jau bija Rīgas latviešu biedrībā, bija personas, kas teica, ka oficieriem oficieru namā ir skupstīšās pieglītas un ļoti mīļi bijis jaungads sagaidot, tā kā Ždanoks nav pirmā, jau tādas ir bijušas, bet, nu, protams, tās ir pāris latviešu sievietes, nav daudz. Nu, lūk, un ko te pieprasa Ušakovs ar okupantiem, ja viņi grib stāvāt viņu sardzē? Tātad sadarbošanos. Lai varētu sadarboties, biedrības vadībā nedrīkst būt tādi, kas aizstāv latviešu tiesības un intereses. Un varēs sadarboties dos telpas un nav tikai tad, ja nebūs mājaslapā raksti pret okupantiem, ja nebūs mājaslapā raksti par satversmes aizstāvību un par tiem, kas pārkāp satversmi. Un ja tādā radioraidījumā, kā jūs patreiz zinat, netiks runāts pret pedofīliem, ja netiks runāts pret okupantiem. Nu, lūk, un viņiem ir jāizpilda tāda lieta, citādāk ne sponsori, ne talpas, un sadarbība Ušako okupantiem nebūs. Un te, nu, lietā ir vēl viena dzēja, ka nav nekas jauns šajā pasaulē. Mēs visi zinām pa tālau stavrētāju, kas stāvēja latviešu sardze. Un tur pienāca okupanti un teica, tā, tas jau bija pirms daudziem gadsimtiem. Bet zemē tauri ciet klusi, kāp zemē ņem zeltu. Nu, viņš, protams, tam nepieklausīja, viņu nošāva, diemžēl, ar bultām. Un tagad Ždano, ka Čulkstāni ir gatavi nokāpt no tā koka un pieņēma to visu, ko okupanti saka. Un viņa tātad to gatavu saņemt, bet, diemžēl, nevar atrast nevienu no latviešiem, kas uzņemtos tādu kangari būšanu. Un kā viņa piedāvā, lai varētu tikt šajā kompānijā viņu, viņai ir piedāvājums. Jā. Ilmār, es atceros šo te tālaus trompetistu. Tikai es viņu pirmoreiz dzirdēju pavisam citā versijā. Es dzirdēju, ka nu, tas esot to skaistu dzejolīti, ko sarakstīs mūsu tautību rakstnieku Blaumanrūda. Un, un pa to taurētētie eglas galā, kā tur tika teikt, kā ap zemē mēs jūgina, mēs dostēm 15 rupelu un dāvās dzīvība. Bet šis nekāp zemē, un tad, nu, nu, tad tās sarunas bija īsts, vai ne? Es tajā versijā viņu skolā iedams, tur, nu, bērni skolēn savā starpā maiņās tur, un nē, nu, viņš jau bija uzrakstīts, pat nodrukāts, man liekas, ka bija, bet tad tur tā viens otram deva, un tad mēs no galvas viņu tur mācījāmies. Labi, Ilmār, turpin. Nu, lūk, un tā kā to 15 rubeli dod tikai tad, ja Ždanoks piedāvā, kad ļoti spēcīgi aizmeklē katrs latviets, kas no statutos rakstīts, protams. Un viņi piedāvā nekā vairāk, kā aizpildīt un iesniegt anketu, kā viņi sastādīs uz 100 lapas pusēm un 50 lapām tas iznāk. Var cikot rases tīrību jāievēro un nopeln dzimtenes labā, ja? Visu to, ko jebkurš Napoleons vai visuma valdnieks tvaika ielā varētu sagudrot par latviešiem. Bet lūk, šī abi no koka nokāpušie, Ždanoks un Čulkstans, pusotra gada laikā nav atraduši nevienu latvieti, kas to darītu kopā ar viņiem un kas aizpildītu šādas anketas un būtu gatavs ar viņiem draudzāties un ar visiem pārējiem okupantiem. Bet toties latviešu biedrībā, ievērojot statuts satversmi, ir pulsējušies vairāk par 500 latviešu jau no iepriekšējiem biedrības atjaunošanas laikiem, un notiek pilnsapulce un vispārējais, kaut gan Ždanoks sauc tās pilnsapulce par revolūcijām, bet nu revolūcija jau, protams, tas atkal ir tvaiks ielas sindroms, jo pilnsapulce latviešu biedrībā un tāpat kā citās biedrībās ir augstākais lēmējs. Viņi nokāpuši no koka grib izlēmt pa savam, bet uz to jau, kā jau teicu, pusotra gadu laikā neviens latviets neklausās. Nu, viņi mēģina kaut kādā veidā ar interesantiem paņēmieniem, kas nav nekāds jaunums, ko jau šeit Juris pieminēja, kas ir visos laikos bijis. Tātad ar šādām metodēm mēģināt kādus cilvēkus apmuļķot. Bet pagaidām viņiem nav izdevies apmuļķot nevienu cilvēku. Neviens latviets šādu anketu un pie viņiem nav iestājies šos pusotra gadu laika. Tātad patreiz rezultāts 0 pret 500. Par to ar latviešiem paldies!
Ilmār, es gribētu, lai tu mazlietiņi tos dažus notikumus vēl piekomentē, lai mūsu klausītāji arī zin, kas un kāpēc un kā tas viss notiekās, jo nav nemaz tik vienkārši. Jo es atceros toreiz, nu, tā pirmā, tajā 2012. Gada augustā, kad mēs tur sanācām, nospriedām visi zolīdi cilvēki, godīgi, runājamies tā un tā un tā, bet, nu, tās nesaskaņas vai tā vilkšana katram uz savu pusi vai kas sākās jau stipri ātri, tūlīt pēc tam, cik es atceros. Un tur bija ļoti daudz tādi raksturīgi starpgadījumi, kuri galīgi nedarīja godu, jo, redzi, tūlītās, var sakot, šī, kā tu nosauci, Ždanoksa, viņa tur Garkalnē savā muižā, viņa piereģistrēja, uz to adresu piereģistrējām, ja, tā. Nu, tad viņa sāk justies kā saimniece, un viņa aicināja uz to muižu tikai tos, kas viņai paklausīgi klausa un piekrīt. Nu, es tik atceros, mums valdē bija cik 9 locekļi, ja? Un tad no 9 locekļiem viņi 4 varēja tikai tā teikt tur sasaukt. Man piemēram, man Jurim Lapinskim piemēram, viņi pat nepateica un es jau biju ieskaitīts tur tos ienaidniekos jau uzreiz no paša sākuma. Ne? Nu tā, un tā tad, tas jau bija pirmais gājiens aizmuguriski, citiem nezinot, tas netika nepubliski paziņots, absolūti ne pēc statūtiem, es saprotu, ka tur ir jāizziņo, cik tur ja ir kongres, tad jāizziņo tur ne mazāk kā mēnesi, jeb 2 mēneši pirms tā kongresa, tad visiem biedriem ir jāzina, ka tas kongres tur būs un viss tā tikšanās un sanākšana pa visām kopsapulcēm, pa mazākām sapulcēm, pa diskusiju klubiem un pa visu, nu visiem cilvēkiem jābūt lietas kursā, jābūt taču tai, kā mums tagad. Modīgi saka, atklātība, caurspīdīgums, nu taču, nu bet tur bija tā jocīgi, tā tad viņa, es cik atceros, ielūgusi Bišteinu valdi, viņa bija, un kas tur vēl kādi divi bija, kur bija aizgājuši, aizbraukuši līdz viņai. Nu un kā tad gāja tālāk, saki, tās mūsu attiecības? Nu ļoti, ļoti vienkārši, būtībā jau nebūtu par 3, 4 vai 5 cilvēkiem šeit ko pārunāt, jo pārējie, 500 jau strādā un vairākas runas vīru un valdsēdes sapulces, pavisam tāds ir bijuši 52 pilnsapulces bijuši, un nākošā, kur jau viņi parādīja savu, bija 16. Marta pilnsapulces, pirms tam jau viņi šeit bija uzstājusies rādio, protams, mums ļoti daudz vēstules atnāca, ka tā nevar rīkoties, kad okupanti nav šeit jāapmīļo un jātur godā, viņi to arī sapulcē sāk deklarēt, ka nevar pret okupantiem vērsties. Nu, protams, pilnsapulcē viņi neievēlēja nevienā pārstāvniecībā. Jā. Es varu atzīmēt, ka man uz rādio, protams, mums bija 2 raidījumi, vienā raidījumā bija tu, viņa un Skadiņšojārs, ja, un otrā raidījumā bija, arī tu bija, Dita bija, Andersons Aivars un vēl kāds no biedriem mums tur bija. Nu, un tad es atceros, ka pēc tā raidījuma es saņēmu vismaz kādus 10-15 telefona zvanus un arī pasta vēstules, kurās man teica, klausies, kas tas pa putnu, kas jums tur ir? Varcukot pēc jau tām pirmajām runām, ļoti jocīgi likās gan tā attieksme, gan tie lozungi, nu tipiski tā kā ir šiem te saucamiem ārzemju latviešiem, kuri to ārzemju smārdu ir sasūkušies un ir un internacionālistu taurē pūš jau un citādāk viņi nemaz nesaprot. Nu lūk, pēc šīs te es arī saņēmu ziņas no apmēram 50 cilvēki, teica, no kamēr tur būs Dita, mums tie latviešu biedrībā nav ko darīt. Tas ir cilvēki jau bez kaut kādām skaidrošanām, bez kādām tur attiecību noskaidrošanām, bez kādiem tur izmeklēšanām, ja pētījumiem, ja pat, nu nebija tikai pēc tā runas veida, pēc tā stila, pēc tās uzbāzīgās mīlestības, kur tu pieminēji, ja? Viņi jau sajūta kaut kādu falšu, kaut ko neīstu, kaut ko tādu, kas vienkārši atbaida. Un arī tu man, Ilmār, bija kas teica, ka tev arī vismaz ar kādu 50 cilvēki, kas nenāk uz to biedrību, kamēr tā Dita tur būs, tikmēr mums tur nav ko darīt.
Nu jā, tie ir no tiem cilvēkiem, kas iepriekš jau biedrībā bija. Darbūši. Un pagaidu vēl vienu citu lietu. Dita taču uztaisīs to Baltijas saules modeli. Tur ar tiem 14 stariem, iespraustiem sērkociņiem vienā apelsīnā un uz zinātniskiem pamatiem, kā viņa saka, par ko kaķim jāsmējās, ja tā ir zinātni un zinātniski pamatu. Ne? Un, bet tikai viņai, es arī biju pāris reizi aizgājis paklausīties tur krāmielā, trīs vecrīgā, ko tad tur stāsta un dar. Nu, vispār tas ir nožēlojums teātrs un cirks. Es, protams, atteikt, nospļāvos un man tur nebija ko darīt. Un es vienīgais izrādās, ka kopā, tāpēc, acīm redzot, viņi parakstījās uz to latviešu biedrību un sāk tanī virzienā censties, jo tur varbūt, ka varēs savērvēt un savaņģot savus piekritējus. Jo, tās viņas saules tur tie biedrībā, cik es informēts esmu, nu, vairāk pa 5 vai pa 10 cilvēkiem praktiski nav tur bijuši. Nu, kas tad tā pa biedrību, saules biedrība tagad ir sauloru kursi. Atnāca man e-pastā, lai es nāku uz sauloru kursiem. Es nezinu, kas tas pa vārdu, saulori, tas atkal kaut kāds ārzemniecisks atpasinājums, vai vēl nezinu kas, bet ko tas nozīmē, es līdz šim brīdiem nestiķu pie skaidrības, tik dumši es esmu laikam. Nu, ko darīt? Bet, var sakot, pateicoties šim te iešlīherējušamies pirkstam nepareizā vietā, mums daudz tādas nepatīkamas situācijas. Nu, kā tu vēl vari, kāds konkrēts gadījums, ko tu vari pateikt, lai mēs te pa tukšo nerunātu un neapvainot kādu, nepamatot vai kā Ilmar? Nu, tas galvenais secinājums, kas tagad ir, ja mēs kādreiz 92. Gadā, kad atjaunojām darbu pēc statutiem, teicām, lai nāk jebkurš latviets, laiki ir kļuvuši vēl sliktāki. Toreiz no 100 bija viens īpatnējs latviets, jo rēķinam tā kā Ždanoks. Šoreiz jau no katra 100, kas mums atnāca, 3 tādi īpatnēji. Bet nu pa īpatnībām šeit nebūtu korunāt, bet šeit ir doma tāda, ka nevar vairs šīvās, kad okupanti klāt būtu nemilzīgi, tas ir 500-600 tūkstoši okupanti, kad latvieši ir aplaupīti pa 400 miljārdiem latu, tad šajās apstākļos nevaram teikt, lai nāk jebkurš latviets. Šeit jābūt ir latvietim, kam ir pārliecība pa Latvijas satversmi, pa latviešu biedrības statutiem. Un šeit man kolēģi ir tādās domās, kādai biedrībai vajadzētu būt. Varbūt dosim arī viņiem. Jā, un Ilmar, es saprotu, ka vismaz ar smadzenēm par elementārām lietām jābūt ir skaidrībai un kārtībai, jo citādāk jau nekas prātīgs nesanāks. Par to, ko tu teici ar smadzenēm, man tikai viens piemērs ir. Viņi ir izgudrojuši jaunu kārtības rulli, bet tur ir tā, ka ja noklausās ir muļķības rātni apmēram 1,5 stundu garumā, kas ir absolūti mali pret statutiem un pret satversmu. Tas ir rātni, ja noklausās, protams, uz to neviens nav uz mieru. Mums ir kārtības rulī skaidri un gaiši ierakstīts, ka jāievērā latviešu tikumu. Tātad sapulces vadītājam un rakstvedim jāpātrauc netikumisks lietas. Tas respektīvi ir malošana, statut un satversms pārkāpumu un tā tālāk. Viņi statutiem, ka tas visi mierīgi jāklausās un viņi visu 1,5 vai 2 stundas to darīs, bet nesodīti darīs. Bet te kolēģiem tiešām ierosinājumi varbūt Edgaram ir un pārējiem, kā jā. Mums tur nu, strādāt. Galvenais ir kā darīt tālāk. Labi, Edgar, ko tu gribi teikt mūsu klausītēm? Man ir tāda doma, es nesen tik tajā latviešu biedrībā un uzskatu, ka latviešu biedrību nevajadzētu pārvērst atkal tādu, kā mūsu viss Latvijas partijas saucamās, kur nekas nav latvisks, kur viss vada masoni cionisti no rietumiem un krievžīdi no Krievijas puses un piektā kolona, kas vēl te iekšā ir, tā ir viss pie varas. Un mums vajadzīgs ir tāda, lai būtu nacionalistiski mēs, nevis tāda kā Dita Rietuma, kas uzskata, ka jākalpo ir svešiem, jāmīl viņi, ienaidnieki un visi. To jau viņa pierādīja arī 16. martā. 16. martā mēs bija nolēmuši un noorganizējam piedalīšanos leģionāru mūsu varonīgo cīnītāju atceres dienā, izgatavojām vainagu ar uzrakstu un piedalījāmies. Bet Dita Rietuma un vēl daži
atteicās, vispār maz pulciņš tikai piedalījās no latviešu biedrības šīnī gājienā laikam, arī bija iespaidoti no premjerministrs, nu, viņa arī rīkojās kā Ždanokas māsa, kura pilnībā aizliedz, lai kādi valdībnieki, jeb kas piedalītos mūsu varonīgo cīnītāju atceres dienā. Bet es uzskatu, ka latviešu biedrībai ir mūsu cīnītāji jāatcerās jebkurā mirklī un viņu dienas jāatcerās un jāpasaka šitiem visiem okupantiem, ka viņi bija slepkavas, kas ienāca un uzrīkoja baigo gadu, nevis latvieši gāja pie viņiem un viņu sita. Un jāatzīmē, mums arī vēl ir 1. Jūlija diena, kad tika atmaskota baigais gads pa īstam. Visi noslepkavotie tika atrakti visās vietās un atzīmēti. Pretējā gadījumā būtu tāpat kā poļu katiņā, kad nevar noskaidrot, kurš nu, tur ir vainīgs. Bet te ir viss skaidri pierādams. Un tas notika tikai tāpēc, kad 1. Jūlijā Vācu karaspēks, arī it kā okupācijas karaspēks, atbrīvoja mūs no sarkanajiem slepkavu bandītiem, un mēs varējām atklāt visas nežēlības, kādas bija pasrādāts ar mūsu cilvēkiem. Un tāpēc mums nevajadzētu dancot šitādiem zurofiem, koreniem, ždanokam, kas 16. Martā iziet ar stūbiem uzsaukumiem, un vispār viņus vajadzētu aizdzīt, viņus tur tūmā vispār nevajadzētu laist. Edgar, es mazliet viņu tev pārtraukšu, tu pēc tam apdomā vēl, ko tu gribi teikt par šo jautājumu, bet es mūsu klausītājiem pastāstīšu. Tātad, mēs pirms tam, ja nemaldos 15. 16. Februārī, mēs spriedām, kad mēs taisīsim to kongresu, jo pēc statūtiem ir kongress jāsarīko reizi gadā un jābūt ne mazāk dalībniekiem, cik tur noteikti statūtos, un jāapspriež visu tās lietas, jāievēlē vai jāpārvēlē valde, jāievēl runas vīri un tā tālāk. Nu, mēs bijām sanākuši Latplēšēlā 24. Tajā 16. Martā. Mēs bijām sanākuši taisni pēc pulkstens divos laikam vai vienos cikos. Nu, pēc tā leģionāra gājiena 16. Martā mēs tur savācamies un sākās mūsu lielā sapulce. Cilvēki tur bija daudz diezgan, kad 60-70, un notika vēlēšanas. Vispirms par to datumu. Dita visiem spēkiem centās iebilst, ka nē, tikai ne tajā 16. Martā. Taisīsim tur 5. Martā vai vēl kādā martā, vai uz vienu, vai uz otru pusi, bet tikai ne tajā 16. Nu, labi, viņai nebija piekritēji, un bija 16. Martā. Un tagad sākās vēlēšanas. Pirms tam vēlēšanam, protams, katram bija tiesības izteikties. Visi teica runu. Šīs runas mūsu klausītāji var noskatīties, ja pavelka atpakaļ internetā, radio, kad uzliek radio Merkurs, gaismas pilsu, un, vai tur par 16. Martu, vai ko vēl piesliež kādu cipars klāts, tad izlec arī visas runas. Ilmāra Druļa runa, mana, kā viņi saka, Jūra Lapinska, realistiskais redzējums par šo te 16. Martu. Aivars Andersons teica runu, Ieva Skangala teica runu aizkustinošu, iedvesmojoša. Jā, to arī var tur noskatīties. Tur viss tās runas ir. Nu, Dita arī teica. Protams, arī ar savu mīlestību. Pirms tam, nu, es varu tā teikt nozvērēt, ka neviens neko nesarunāja. Tie cilvēki bija sanākuši visi kopā. Godīgi sakot, piemēram, kā beidzās vēlēšanas vispirms. Vēlēšanās varēja piedalīties visi biedri un ievēlēja runas vīrus. Runas vīriem bija jāsavāc ne mazāk kā puse no tiem
klātesošiem, tik tur bija atnākuši. Tātad, uz to brīdi, kad tās vēlēšanas sākās, diezgan daudz jau bija aizgājuši, tas ir viens, nebija tur vairāk tik daudz, tur laikam bija 30 un divi cilvēki, 34 palikušies, ja es pareizi atceros. Nu, lūk, un vēlēšanas sākās. Nu, es tā teikt necelšu asti gaisā vai nelielīšos vai ko pateikšu, ka... Nu, kādu runu es tur teicu, to jūs varētu paklausīties un apskatīties, nekas tur sevišķi nebija, jo pirms tam Valdis Steins runāja, pirms tam Andersons Aivars runāja, pirms tam runāja Ilmārs Drullis. Nu, man jau godīgi sakot, tur nebija ko teikt. Nu, es tā. Nu, un vēlēšanas sākās, un man balsu skaits 25 par, visvairāk. Otrā vietā Valdis Steins, 24. Trešajā vietā Ievas Kangale, 23, vēl 22 balsis, kam bija Ilmar? Nu, var sakot, puse balss daži dabūja. Jā, nu tie tika pa runas vīriem ievēlēti, bet nabaga Dita. Ar visu mīlestību, ar visu to, kā centās, to runu teica tik garu un saldu, cik vien varēja pateikt. 12 balss, tātad līdz 16 balsīm, līdz tai pusei no klātesošo skaita, lai būtu puse, viņai vēl pietrūkās līdz tai pusei, un viņi vienkārši neievēlēja. Dita izskatījās burtiski kā putņģīmī, ne no šīs pasaules, viņi bija šokā, viņi nevarēja saprast, kāpēc tā. Protams, acīm redzot, viņi droši vien sāk atkal funkcionēt un domāt, ka te ir kaut kāda atkal ļaunietumšie spēki, sazvērestības teorijas, kas pret viņu ir sazvērējušies, kaut gan tur nebija pilnīgi nekas, to es taisni brīnos. Nu un tad sākās viņas īstā darbošanās un īstie darbi pēc šīs te situācijas, kāda bija, ka viņa tika vienkārši pastumta malā. Es, protams, negribēju viņu skumdināt un sāpināt pirms tam un rādīt tās e-pasta vēstules, ko man mūsu radioklausītāji, Radio Merkur klausītāji, ko man bija atsūtījuši, kad Dita Rietuma šeit mūsu radio bija runājis un uzstājusies. Nu, es vēl gribu atgādināt, ka mūsu klausītāji, es nezinu, vai ir internetā ielikts tagad, katrā ziņā, man liekas, ka ir. Tas bija Heidmaņa intraidījums gaita, kuru var noklausīties sestdien no rīta, pulkstens 10. sestdienās ar atkārtojumu, nākošajā piekdienā pusē 4. Tas bija raidījums, kurš bija 8. martā. Viņa bija Intam Heidmanim pieteikusies un Ints priecīgs, ka nu ir, kas viņam tur runā raidījumos, un tur šos te atkal runas plūdus un saldās runas varēja paklausīties. Nu, mums visi raidījumi pierakstīt, ja kādam interesēs var iedot pat diskā to raidījumu, jeb zibatmiņā vai kā tagad, uz papīru mēs neesam viņu izdrukājuši, bet, nu, Andersons Aivars šo runu paņēma un smalki izpētīja, salika visu pa plauktiņam. Mēs jau gribējam šodienas raidījumā oriģināli atskaņot, bet nu nebija laika, tik īsā laikā nevar vienkārši fiziski samontēt, lai mēs nebūtu, lai būtu viņas balss izpildījumā šie teicieni atkārtojumā. Ja izdosies, ja būs laika, mēs arī to izdarīsim. Bet tagad es došu Andersonam Aivaram mikrofonu vārdu, lai Aivars pacenšās tos labākos teicienus, jeb izteicienus pacelt dienas gaismā un nodot vērtēšanai mūsu klausītēm. Lūdzu, Aivar. Man jau no sevišķi negribētos tā visu vērtēt. Es teikšu tā, ka Dita pie Inta Heidemaņa ļoti skaisti runāja dzidravotā, ļoti burvīga runa dzidravotā, varbūt burvīgi teikšu pēdiņās, jo viņai visi zinātniski un metodiski. Kontakta kristīgo vidi zinātniski, saruns ar baznīcu turētājiem zinātniski, attiecībās zinātniski, cilvēki mēdz viens otram uzbrukt, vajag metodiski strādāt, un arī dzidravotā tāds,
skaists teiciens, politiskās organizācijas mums Latvijā, nevis politiskā, bet patriotiskās organizācijas ir briesmīgākas nekā karš. Nomelno, apmelo vienu otru, rīkli grauž. Nu, redziet, kaut kā, ja tādi secinājumi no viņas puses ir, nu, tad tur kaut kā, es nezinu, kā viņi varētu tādus mīlēt, kas rīkli grauž. Bet pie mums viņa saka, ka mums jāmīl viss ir. Vēl bija raidījums. Konkretizē, kurš jāmīl? Visus jāmīl. Vēl bija raidījums arī gaita. Jā, arī raidījums gaita. Gaitā arī par varas sirāšanu, kā cilvēks izšķirt, kurš ir labs, kurš slikts, jau Ilmārs te pieminēja. Anketas jāizpild ar vairāk nekā 100 jautājumiem, jeb nu, smalks anketas. Nu, kā tie jautājumi ir? Jautājumi ir briesmīgi. Nu, nolas kādus. Detaļās viss pa partneriem. Kāda tevi partneri? Nezinu, ko ar viņu to domā. Par visiem radiem. Vairākās paudzēs. Arī vecmāmiņai jāpasaka, kā viņi tur, no kurienes viņi nākus un no kurienes ir vecais tēvs nācis. Pat nodarbošanās ārzemēs. Ar to, ka tas taisni kā KGB, kad pēti un meklēja? Nē, daudz trakāk. Daudz trakāk, daudz tālāk ir. Nu, nemaz nerunājot par to, ka viņi pie saviem biedriem vēršas ar skaidrojumiem, no kurienes ir brūnas acis un no kurienes ir brūni mati. Tas viss ir jāizskaidro mūsu biedrimiem. Tas ir, protams, internets sarakstē. Nu, viņi lieto tīri tos pašu terminoloģiju, ko šī padoma var. Nevis padoma var, bet padoma varas mantinieki. Valsts pastāvīgi iedzīvotāji, mums visi jāmīl. Ar iekarotājiem, arī Intheidermaņa raidījumā, viņi mūs te ir aplaupījuši un privatizējuši un privatizējuši visu. Viņi aicina tomēr ar mīlestību visu sadalīt tā, kā saka, nu, ar mīlestību visu to sadalīt. Mīļi vajag būt sadalīt. Sadalīsim brālīgi to, kas pieder mums. Te jāatcerās bija tā dziesma, sadalīsim līdzīgi to, kas pieder jums. Bet viņi saka, sadalīsim brālīgi to, kas pieder mums. Mums piederošais jādala ar okupantiem. Nu, šobrīd jau tas notiek. Mēs jau zinām, izvešanas 49. Gadā, 41. Gadā, kad Rīgā dzīvokļi palika tukši un līdz šai dienai vēl tur ar vienu dzīvo šie svešzemi iebrucēji. Par okupantiem jau nedrīkst runāt, ditai šie vārdiņi nepatīk. Arī raidījumā šeit Merkurā viņi skrēja pa durīm ārā, tiklīdz mēs ierunājam par okupantu statusu šeit. Tas nav nekas par okupantu staciju, mēs atmodu sākumā runājam. Jā, Aivar, es varu atgādināt. Divas reizes, toreiz, kad bija pa to Latviešu biedrību, tad ir raidījumā, mēs ar Andersonu Aivaru šeit ar pārunājumu, ka jāveic lūk deokupācija, dekolonizācija, kas dita leca gaisā, cēlās kājās, nu man gandrīz vai aiz rokas, bija viņu jāpārliecina, ka nu jā, nu bet redz katram taču var būt savs viedoklis un Aivars domā tā, ja tu domā citādāk, nu tad saki tā, es centos kaut kādu vēl, nu lai raidījumu nenojauktu, lai nu vismaz nesāktos te kaut kāda masu psihoze vai vēl kaut kādas muļķīgas dumas runāšana. Un tieši tas pats bija arī tur tajā, ka mēs sanācām Lāčpaliešēlā 24, tajās Latvijas biedrības iknedēļas sapulces, arī tad viņa leca kājās burtiski un vēl viens vai divi viņas domu biedri un atstāja tās viesmīlīgās telpas. Tas bija vienkārši cirks un teātrs. Burtiski psihošana. Tāda, nu, histērija. Vienkārši, nu ko, nu mēs taču varam apspriest jebkuras lietas, vai vajag to deokupāciju, dekolonizāciju vai nevajag. Man jau liekas, ka vajag, jo ja Ukrainā, piemēram, būtu veikuši savlaicīgi deokupāciju un dekolonizāciju, tad viņiem tādas problēmas, kādas šodien ir, viņiem vienkārši nebūtu. Un tā kā mēs neesam veikuši deokupāciju, dekolonizāciju, tad nu mēs tagad ar aiz gūtnēm, ar putām uz lūpām,
mēs runājam, ka tagad nevis 0,9% mums vajagot tos 2%, citādi NATO nenākšot mums palīgā aizsardzības budžetā, jo kas tas ir, viņi mūs nopietni neņems, jo mēs esot solījuši, ka mēs 2% no koprodukta došot aizsardzībai. Bet mēs varam dot 2% vai 20%. Es domāju, ka Krievijas kara mašīna ir tik liela, ka nekas tur nemainīsies no tiem procentiem. Tas ir viens. Un otrs, vārds sakot, mums esot tagad jāsāk bruņoties. Tas ir nākošais solis. Bet to, ka jāveic, jāatbrīvojas no šiem te, no tās piektās kolonas, no šiem te okupantiem kolonizatoriem, kas ir bruņoti jau praktiski visi šīs apsardzes firmas, tie jau ir nelatvieši praktiski lielākā daļa. Un visiem ir ieroči. Un gaida tikai to X stundu, lai atkārtotu tādus pašus brīnumus, kādi pašlaik notiek tur Doņetskā, Luganskā, Harkovā un visās Ukrainas pilsētās, pa Krimu vispārīgi nerunājot. Kamēr šeit būs visa šī te varza, kura burtiski daudzos, kā es teicu, septiņās Latvijas lielākajās pilsētās latvieši ir mazākumā. Un kamēr šāda situācija būs, te jau nav runa pa komfortu, jušanu, pa mierīgu zolīdu patīkamu dzīvi, lai mēs varētu justies šeit kā Latvijā. Tā es varu saku, Rīgik. Pilnīgi atklāti, Ilarions Girs, suņu būdā, taču skaidru un gaiši, spļaudīdamies, kliegdams paziņoja, Rīgai, te Roski Gorod, što viņi paņem aiķieš, un kādi te vispār latvieši, jo Ruģēna Andra šeit vienā raidījumā paskaidroja starp citu, ka kas esot parakstījis to satversmu un tur to mieru līgumu, kas tur bija tajos Latvijas sākuma gados, Adnā familija Ivanov, viņš domā, ka tas ir krievs, kaut gan tas bija latvietis, vienkārši viņam uzvārds bija Ivanovs, pa lielu brīnumu, jo čars jau te bija no Pētera pirmā laikiem, kad izskāva, viņš jau arī tev bija iedevs un kādi bija saprecējušies un kas, un tas uzvārds Ivanovs bija dabūts. Kaut gan Girs oficiāli ziņo, ka tiesot redzēt no diviem, kas parakstīja, viens esot bijis krievs. Tātad tā jau ir Krievija, te nav ko vispārīgi pat diskutēt. Nu, ja tādā garā mēs turpināsim, tad mēs vispār varam nebruņoties, neko tad jāņem, vienkārši jāpievienojas Krievijai, jo ļoti vienkārši es domāju, ka būtu mums gan te baro ar kautrīgām cerībām par to, ka, nu redziet, Daugavpilī, tad, kad bija tā atmoda tur tajos laikos, kurš te nu patās Rīgas rādio pirmajā programmā ziņoja, ka jā, Daugavpilī esot nobalsojuši par Latvijas neatkarību, tad, kad 90, kurā tur jau 91. Gadā bija tā balsošanas referendums. Nu re, bet es domāju, ka cerības diezgan maz nekas tur prātīgs nesanāks. Labai var, vēl mazliet viņi paturpina, jebkurš Edgars Dambīts grib kaut ko par šo jautājumu teikt. Lūdzu, Edgars. Nu, par šo jautājumu, ko tikko izteicās Jūris, man būtu teicams tas, ka Krievijas okupācija vēl nav, galīgi nav beigusies, vēl mūsu zeme atņemta, bet otra okupācija pienākus no cionistiem iluminātiem, no rietumiem. Un viņi mūs okupēja viltīgi okupēja. Mēs paši ielīdām tajā okupācijā, jo viņi paredz, kada viltība ir labāk nekā karaspēka, un uz to mēs esam uzķērusies, un uz to arī uzķērusies ir arī Ukraina un citi. Un šeit šie te krievu aizstāvi kaut kā nejūt nevienu, Krievu aizstāvi turi, Zūrofiš, Danokas, Koreni, visādi žīdi tikai, neviena krieva nav, pa krievu tiesībām neviena krieva nav, nu tas ir brīnums, kur viņi visi palikuši, ka viņi nav pa savam tiesībām. Un tāpēc mums, latviešu biedrībai, jāatkardās no visiem šitiem, tā kā visas partijas sadarbojas tur ar žīdu kompānijām, un kalpo viņiem cītīgi, un pakļaujās, un baidās, nedrīkst pateikt to, nedrīkst pateikt šito, jāsaka, ir viss tā kā ir, acīs jāpasaka. Atsakot,
lietas jāsauc īstos vārdos. Lietas jāsauc ir īstajos vārdos. Jā, nu labi, tagad jau Skangala, ko tu saki, kā jāsauc īstos vārdos, kas tad ir īstenībā? Nu, patiesībā ir interesanta situācija izveidojusies. Mēs te pieci cilvēki apspriežam viena, nu, nevisai psihiski pieskaitām cilvēka darbību. Tas ir it kā muļķīgi, it kā jāsmejās, jā, bet, nu, tā ir tāda ilustrācija šī brīdējai situācijā, jo es latviešu biedrībā šeit iestājos tādēļ, ka es redzēju, ka Rīgas latviešu biedrība stūrē, nu, galīgi nelatviskā virzienā, jo turpat 23. Februārī ļoti interesanti bija ieejot vestibilā, varēja redzēt ar Georgu lentēm greznotus šos te Krievu armijas un Krievu pārstāvis ar sarkanām neļķiem, tas bija šogad. Jā, Ieva, tu jā. Nepieminēji vēl jauno gadu. Nu, jaunais gads gada ir kronis vispār. Kronis, jā. Anglu un Krievu valodā ar tulkojumu dažām frāzēm latviešu valodā. Var cikot, streča nav goda ar visu Puķina runu un visu pārju. Un tā ir jā, un tā ir latviešu biedrība, Rīgas latviešu biedrība, Merķeļielā, Māmuļā. Nu, tas tiek pasniegt, saprot tā, ka viņiem ir jāglāb tas nams, kur arī izrēlietis, pusizrēlietis Māris Čaklais viņus ievilināja, un Zana Rozenberg vienkārši nonesa no skatuves, kad viņa jautāja, bet kā tad mēs varam ņemt to aizdevumu, kas ir uz tiem 240 vai 280 tūkstošiem, pretī liekot un ieķīlājot miljoniem vērto māju, kas ir par latviešu naudu saziedoto celta, un tad viņi vienkārši nonesa no skatuves, es esmu redzējis to video, un es esmu papētījis, kā tur notiek tās lietas, un kurā virzienā, redz, Gailītis arī stāvēja un krita par to, lai Jēkaba laukumā atjauno uzvaras kolonu par Napoleonu, ja, tā kā tur ir skaidra absolūti tāda virzība, un kad es visu to tā redzēju, kā viņi glābi šo te namu, veicot tur pilnīgi pretlatviskas aktivitātes, pie tam dienu no dienas tas notiek, acu aizmālēšanai notiek tādu, nu, it kā par aspazīju un vēl kaut kā tādu nenozīmīgu pasākumu, kur it kā tiek uzaicināti latvieši, ja, bet aiz kādra notiek sadarbība tātad ar šo te esošo režīmu. Un es iestājos te tādēļ, ka šī biedrība primāri ir dibināta latviešu aizstāvībai, latviešu tiesību aizstāvībai, jo visas partijas, kā mēs zinām, nāk un iet, bet latviešu tiesības ir jāizstāv vienmēr. Un tādēļ es arī atnācu, un es redzēju, ka te ir zinoši cilvēki un ar lielu pieredzi, arī šajos jautājumos, un man bija dziļš pārsteigums patiešām redzēt tur to ditu rietumu, jo es jau iepriekš viņu biju tā kā satikus dažādos pasākumos, gan universitātē, ko Jūras Putriņš rīko, it kā Čaksas biedrība, kur ar tādu interesantu stipru pasākumu, un dita tur at reideks skraidīja, un žvadzināja, un tad... Paskaidro, kas tas ir reideks? Tas ir latviešu muzikas instruments, dejošanai izmantojums. Nu, lūk, un Dita Rietuma, kā mēs zinām, ir sadabinājusi dažādas organizācijas, un visur viņa parādās kā, nu, tāda ļoti odioza persona, no kuras cilvēki masveidā kratās vaļā, ja? Man pat ir teikuši tādi cilvēki, kuri paši jau ir stipri uz dīvainības robežas, ka, nu, tikai nekur tuvumā, kur Dita, nu, Zviedrijā par viņu vispār latvieši kratās vaļā un bēg pa gabalu, ja es nezinu, gan to iemeslu, es neesmu tā īpaši papētījusi. Bet, nu, viņas meita esot narkomānu un tā esot atņemts tur mācties. Nu jā, nu tas var gadīties katram tādu nelaimi, ja? Protams, jā. Jā, un patiesībā, redz, man to Ditu pat ir tā kā žēl, ja, jo viņa jau, nu, tiešām redzams, ka kā Grīslītis profesors, vai kas viņš ir, neirologs, Artūrs uzstādīja diagnozi, ka viņai ir tiešām psihiski rakstur nobīdes un šizofrēnija, bet viņa tiešām duļķo ūdeni un vienkārši paralizē
darbu, kurš varētu ritēt kaut cik adekvātās sliedēs, lai mēs tiešām nodarbotos un izstrādātu šajā katastrofālajā situācijā kaut kādu virzību latviešu tiesību aizstāvībai, viss tiek darīts pretē, lai mēs to nevarētu darīt. Un tad, kad, nu, es viņu iepriekš tā kā redzēju gan antiglobalistu mītiņos, gan uzstājoties pret visu Latvijai, bļaujot parādniekam virsū pie brīvības pieminekļa. Un visur tā darbība, nu, tāda ļoti neadekvāta un nekonsekventa man bija. Tādēļ man bija brīnums ieraudzīt viņu šeit, bet es domāju, nu, te vecie vīri, Lapinskas, Drūls un tā zin, ko dara un viss tiek kontrolēts, bet kā es pēc tam sapratu, ka viņi arī nebija īsti sapratuši, ka viņai ir psihiska rakstura problēmas. Un viss jau būtu tā saprotami, bet viņas darbība patiešām sāk palikt nu, ļoti nekaunīga un graujoša, jo meli tiek producēti burtiski uz katra soļa. Pirms tā 16. marta, nu tā jau bija vispār komēdija, pirms tā sapulces, tā kongresa, viņi man piezvanīja un lūdza sagatavot runu, bet pēc gada viņi man paziņo, nu pēc tās runas arī man ievēlēja, bet viņi paziņo, ka es vispār tur neesmu pat iestājusies. Un tā tad veic šāda veida manipulācijas, un latviešus principā uzskata par kopienu. Viņa saka latvieši kā mirstoša tauta un kā etniska kopiena Latvijā, tāpat kā pārējās. Ja? Viņa aizklāja ģērboņus, karogus, grib nomainīt. Viss tā darbība, saprotiet, bet kāpēc to stāstu? Tāpēc, ka papētot šo te viņas darbību, pirms tam ir tāda sajūta, ka viņai nav miera. Viņa grib darboties hiperaktīvi. Cilvēks, kurš lien pilnīgi visās organizācijās, viņai ir, protams, kaut kāds fīrera gars arī, ja, un viņai gribās it kā darīt, un cilvēki jau uzticās, man liekas, cilvēks ar iniciatīvu, nu viņam karog rokā, un gan jau viss tā kā pie latviešiem, bet izrādās, ka galīgi nav kā pie latviešiem. Ar mīlestību, jā, bet nu mīlestību viņa lietot apmēram tā kā krievi vārdu rūpju uz B burta pie katru vārdu, jā. Ne, kā... ne, nu krieviem ir mazliet plašāks iedzins. Jaļubļu slātkoja, jaļubļu tam kapūstu, jaļubļu sobāku, nu krievi ar visu mīle. Laikam no turienes viņai tā vispārējā mīlestība uz visu, ne? Nu es nezinu no kurienes, bet katrā ziņā, ja viņa paziņo, ka viņa citu tautu sardz, tad, nu, latviešu tautas sērga viņa noteikti ir. Jo skatoties, vienkārši varētu jau domāt, kā tā visa darbība ir tāda, nu, slimīga sievirs un viņa ir nekaitīga, bet, ziniet, izsacinot tā, tiešām saliekot, kā Evars teica, pa plauktiņiem, rodas pilnīgi konkrēti tāds pārskats, ka viņa tiek izmantota. Varbūt šīta viņas hiperaktivitāte ar viņas tādām īpašām ievirzēm no kaut kādiem citiem spēkiem, lai vienkārši dezintegrētu šo te organizāciju un arī citas latviskas organizācijas. Pirmkārt, viņu neuzņēma tajā Rīgas latviešu biedrībā un viņa... Acīm redzot, izdzirdot, es pat nezinu to īsto stāstu, Ilmār, bet viņa laikam izdzirdot to, ka tu kādreiz vadīji to latviešu biedrību, pieķērās tam, ja, jo viņi tevi pamudināja to visu organizēt, solījās apmaksāt un tā tālāk, ko, protams, nedarīja. Un acīm redzot, šie tas pēc dienas dažādi, ja, viņi strādā tie, kuriem ir interesi iznīcināt latviešus un totāli dezorientēt, lai mēs vairs nesaprastu, kurās biedrībās mēs varam darboties, lai mēs uz viens uz otru skatītos ar visdziļākajām aizdomām. Viņiem ir ļoti vērtīgs tāds cilvēks kā Dita, jo viņai jau neko nepiesies, ko tu no slima prasīs it kā. Un tas ir labākais princips, skaldi un valdi. Man ir jo vairāk sašķaidīt un izšķaidīt, saskaldīt, jo mazākas grupiņas, jo lielāks pretrunas, jo tie tik gardi smē, berzē rokas un priecājās, ka visi kārtībā procesi iet. Jā, nu citi domā, ka viņi vienkārši ir reliģiskā fanātiķi, jā, kaut gan, nu, teiksim, viņa sevi prezentē kā dioturi un kā
sauli un vienmēr sakot, tur ir veseli plejādi, kā viņi sev apzīmē, bet viņi ir ļoti agresīvi, teiksim, pret kristiešiem un pilnīgi izsaka, nu tādas galīgi absurds domas, ka tagad viņi jau iet runāties un prasīt, lai viss kristiešu baznīca tiek atdotas dievturiem, kaut gan dievturi viņi nav deļģējuši, ja? Dievturi no viņas arī kratās pa gabalu, bet nu te ir sanācis tā, ka viņa pārņem visu šos te uzņēmumu reģistrus, statūtus un vienkārši visu padara par tādu, nu, darboties nespējīgu. Un mēs esam spiesti, ja mēs gribam saglabāt to latviešu biedrības ideju, kas tiešām ir unikāla organizācija un vienmēr visos laikos ir bijusi, tad kaut kādā veidā mums tomēr ir jāiestājās. Par šo te, jo mēs jau nevaram, mums katram ir kādu 50 cilvēku, kas gribētu nākt, ne tikai Jurim un Ilmāram, bet arī man, kuri gribētu nākt, kurus mēs neaicinām, jo uz trako māju nu, nav prieks nevienu aicināt, jo vairāk tur neviens nenāks. Un tādu loģisku kopdarbību un kaut kādus projektus, ko mēs varētu tomēr arī šajā situācijā mēģināt darīt, Ditas klātbūnas rezultātā, tas viss ir paralizēts, mēs neko nevaram tur darīt. Jā, nu tas viss jaukākais jau, Ilmār, kā tad ir, tu vakar ziņoji, ka lūk, mēs trīs gabali esam viss nepareizākie cilvēki. Jā, nu labi, es tagad uzlikšu kādu jauku muzīku, tā teikt, atslodzei, ja? Nu, ar, protams, pa mīlēšanu. Jā, nu, kam nav draudziņa, tam ar cisu maisu. Diktē droši vien nekas cits neatliks, kā ar savu cisu maisu. Nu, Aivars Andersons šeit arī grib vēl pa to mīlestību mazlietiņu parunāt, kuru pa to mīlestību, kuru Dita sludina. Es nekādīgi nevaru saprast, ka viņa iepriekšē reizē šeit rādio bija, es jau ar viņu nerunāju vispārīgi, bet nu, viņa nu, tā smaidī ar mīlestību, mani maigos vārdos, un viss kaut gan es manis dēļ viņa aizbeigu projām, gan no tās latviešu biedrības sapulces toreiz, kā es teicu ar tiem saviem diviem dombiedriem, un arī šeit no rādio nesāst projām, bet nu, parunāties gribas, nu, tāpēc laikam atnāt, un tagad, lai labinātos, es nezinu. Nu, tik jocīgi bija, man bija tādas, es tā skatījos un nevarēju saprast, par ko tad vispār ir stāst. Nu, pastāstāju var, par ko tad ir stāst? Nē, nu, mīlestība ir laba lieta, jā, ir pat dziesma, jā, pār visu zemi mīlvalda, bet ar mīlestību jau nav tik vienkārši, tur ir vajadzīgi divi. Mums sapulcē tomēr arī Kārlis Skaidru un Gaipa pateica, ka ir jābūt arī naidām. Un jābūt naidam pret pāridarītājiem. Kā pretpols. Kā pretpols, jā. Pret pāridarītājiem nevar un nedrīkst būt nemaz nekādas mīlestības. Bet Ditijā tajā raidījumā Dzidravots stāst, ka viņai projekts izstrādāt mīlestības metodiku Latvijā. Nu, man uzreiz... Bija mazi smiekliņi, jo es domāju, viņi pirms tam pieminēja indiešu gudrības, un tad es apskatījos, ka varbūt, ka mums to kama suturijā vajadzētu izplatīt no pirmās klases jau varbūt skolā, lai gan tas jau notiek. Bet šis divkosīgais cilvēks, kas sapulcēs, skaisti runā ar ļoti lielu mīlestību sabiedriskā telpā, draugos, personīgās sarakstēs. Un draugos, jā, draugos mēs, vadības cilvēki, tiekam nosaukt par inkvizitoriem, par kanibāliem, par poļitrukiem, uzbrūkošā stilā, vienam, otram un trešam, un draugi internetā, tā ir tomēr sabiedriska telpa. Nu, ja ir šāda divkosība, nu, tad cilvēkiem tomēr jāpadomā, ar ko tad mums ir darīšanas. Jā, tas nav pieņemams, bet par to, ka vajag veidot jaunu sabiedrību, ka visi jāpiedod, ka nevajag runāt par okupantiem, ka nevajag runāt par pāridarītiem, ka mums jāiemāc viņus mīlēt mūs, nu tas galīgi neder, jo ir tāda lieta, kamēr pastāv noziegums pret Latviju, pret latviešiem, pret Latvijas valsti,
tikmēr būs tādi cilvēki kā mēs, un nevis mazumā, bet ies vairumā. To jau pierāda šodien pasaules prakse, ka pretnozīgumiem tomēr cilvēki sāk ar vien vairāk pulcēties kopā, pret, lai iestātos pret tiem noziegumiem, kas notiek šeit pasaulē. Nu, tāds spilgts piemērs un piemēram Francijā. Le Pen, Marina, jā. Lūk, tā kā šī lieta nav tik viennozīmīga. Nu, un šīs reklāmas, kas pašlaik televīzijā liek mums runāt par sabiedrības izlīgumu, tagad jau par nācijas izlīgumu, tad jāprasa, kas tad ir nācija? Vai iekarotāji un okupanti un kolonisti, kas šeit brukuši iekšā pēc tankiem, vai tā pieder mūsu nācijai tā tautas daļa? Un vai tie ir krievi, kā viņi tur sludinā? Tur ir daudzu tautību bērni, nevar teikt, ka tikai krievi. Tā jau ir naida kurināšana, šīs reklāmas ir klai naida kurināšana tieši pret krieviem. Un krieviem pret latviešiem, protams. Bet šie iebrucēji daudzu tautību bērni. Tur visdažādākās tautības. Un kāpēc mums jāmīl tieši krievi? Kāpēc ne lietuvieši, igauņi, kas arī mums te papilnam dzīvo? Kāpēc ne poļus, kas šeit ļoti daudz dzīvo? Kāpēc ne čigānus? Kāpēc tikai krievus mums jāmīl? Un to nevar šodienas varas nesēji, žurnālisti, kas visu to atspoguļo, nevar paskaidrot. Tātad mēs dzīvojam absolūti melīgā vidē, absolūti melīgā vidē. Un tāds sabiedrības izlīgums tagad ir pārstaps par nācijas izlīgumu, tad lūk, atbildiet, mīļie klausītāji, prasiet tiem žurnālistiem un politiķiem, ko nozīmē nācija un ko nozīmē nācijas izlīgums ar ko. Tā kā diezgan smagi runāt par šīm problēmām, ir sevišķi gadās tāds cilvēks, kas aizliedz mums biedrībā runāt par šīm lietām. Bet Valdis Krastiņš uzstājoties šeit, un arī publikācijās, Delfos avīzītē, Latvijas avīzē, skaidrs, ir pēdējais laiks visas lietas, kas notiek šeit, nelietīgās lietas, saukt patiesos vārdos. Tieši tāpat, kā tas notika atmodas sākuma posmā. Tad, kad tautas fronte, mūsu latvieši nolēma, ka mūs var glābt tikai pilnīga atklātība. Un ja mēs šodien slēpjamies, ar liekvādību, ar nepateikšanu līdz galam patiesības izgaismošanu, tad mūsu ceļš ved tiešām uz iznīcību, tā kā te Krišāns Valdemārs esot paredzējis, ka 2043. Gadā latviešu vairs nebūšot. Arī, jā, te jau vēl viens teica, ka pēc 50 gadiem latviešu vairs nebūšot. Tā kā šie plāni tādi ir. Tātad mums šodien ir jautājums, ja mēs, kā latvieši, gribam izdzīvot, uzplaukumā, saules mūžu piedzīvot, tad ir jāstrādā. Bet ar tādiem strādniekiem, kas aizliedz runāt patiesību, ar tādiem mēs nevaram. Mēs nevaram vienkārši ar tādiem sadarboties. Un, jā, ļoti grūti to visu izstāstīt ir. Labi, ja tu gribēji, tu nepabeidzi. Ko tu gribēji vēl mūsu klausītājiem teikt, turpināt? Turpinot to Aivara domu, mēs esam ļoti traģiskā situācijā, un ja, latviešu biedrība, ja, ko šobrīd, teiksim, pārņem Dita un fīrē pēc sava prāta visas lietas tur, mēs nonākam tādā situācijā, ka it kā latviešu biedrība, tātad viena Rīgas latviešu biedrība rīko jau pasākums krievu ģenerāļiem, tas jau ir tas oficiera nams atkal, un otra latviešu biedrība draudzīgi saka, ka latvieši ir viena no etniskām minoritātēm, un mums ir jādarbojas kopā ar visām pārējām, proti latvieši paši nāk klajā ar dezinformāciju citiem latviešiem. Un to mēs nedrīkstam pieļaut. Kā Aivars teica, mums ir jārunā patiesība.
Jā, var sakot, mēs esam nevis tagad nacionālisti un nacionāli domājoši un daroši, bet mēs esam, Dita mums grib pārvērst par internacionālistiem. Tā kā bija padomjā, kā jau te Aivars teica, daudzu tautību bērni, tomēr sapnis par laimi mums viens. Jā, un Aivars saka, ka ir vēl cits vārds, ka tie ir īstie kosmopolīti, deģenerāti, kangari un visi pārējie. Internacionālisms ir veids, kad tauta atzīst otru tautu. Nevis tā kā mums te tulko, kad internacionālisms ir kaut kas sarkans, riebīgs un tā tā. Internacionālisms ir, kad tauta tautu atzīst ar visām tiesībām. Kosmopolitisms, tas ir visu tautu izlīdzināšanu vienā lielā putrā. Runājot par šī brīža situāciju, Delfos šodien ir raksts, nu nezinu, cik ilgi viņš tur noturēsies, par to, ka Latvija izrādījusies katastrofāli vāja. Tas pēkšņi atklāsme, pēkšņi kaut kādas ziņas, ka nevis 2% no koprodukta tiek maksāt NATO, bet 0,9. Nē, 0,91 precīzi. Un kā Latvijas valsts militārais budžets tā tad ir tik un tik mazs, un kā audits ir atklājis, ka tā tad liela daļa no šī jau tā nelielā finansējuma iztērēta neliederīgi. Proti, Latvijas armija ir principā nerīcībspējīga, NATO ir atklāti paziņojuši. Vismaz man privātās sarunās, ka viņi nevar sākt trešo pasaules karu, aizstāvot Baltijas valstis. Jā. Šai rakstā tā tad ir izanalizēts, tas ir Otto Ozola raksts, visi var izlasīt, tā tad viņš raksta, ka šo kopainu nedrīkst paturēt slepenībā, tā jādara zinām visiem Latvijas iedzīvotājiem, lai kopīgi rastu izlēmīgus risinājumus. Viņš aprakst, ka šis te zibens plāns, ko kam Krievija ir gatava, pārņem dažās stundās visu Baltiju, un tieši mūsu noziedzīgās valdības dēļ un neizdarību, un principā varbūt, nu es jau domāju, ka apzinātu ļaundarību rezultātā, tas ir vājākais punkts Baltijā, tas, kas attiecas uz informatīvo telpu, kādēļ visiem mums atslēdz telefons, zvanot uz pirmo radio brīvo mikrofonu, kādēļ tur strādā tādi Thomsoni un Streipi un pārējie tie, kas atslēdz tātad pēc vārda okupants vai žīts, tiek nemitīgi maldināta tauta, tiek nosis tautas gars. Vai jūs esat dzirdējuši skaistu latviešu tautas dziesmu kādu pēdējā laikā, pēdējo gadu laikā, izņemot dziesmu svētku dienā? Vai vispār mūsu tautas kultūra adekvāti tur tiek atspoguļot, vai tikai pirms kaut kādiem dažiem svētkiem tiek izsmieklu formā, bez maz vai stāstīts, kā tur jādur duncīts ozolā un jātais vēl kaut kādu maģisku rituālu, kā latviešus padarīt par idiotiem pašu latviešu acīs, lai mēs vairs negribētu būt latvieši, lai mēs kaunētos, vai vispār ir stāstīts par to, ka 23. vai 4. kā kuru gadu jūnijā kristīgās baznīcas, tātad luterāņu, katoļu, brīvbaznīcas pēkšņi ir sadziedājušās, ja? Arī jau Lietuvas un Igaunijas baznīcas īrē dziesmu svētku estrādi, un tur tiek dedzinātas gan latviešu tautas dziesmas, gan taisīt aizlūgumu pret pagāniem, un tiek stāstīts, ka tieši tāpēc, ka Latvijā ir pagānisms, tāpēc te izplatās alkoholisms, nevis, viss tiek sajaukts, un ja tā Dita Rietuma, Ždanoksa, vadīs un pārņems latviešu biedrību, tad, kad šeit iebrūk Krievijas karaspēks, nāk klajā šīta Ždanoksa numur 2 ar paziņojumu, ka visi latvieši piekrīt un latvieši saraujas mazā kopienā,
ko jau rietumu tātad Dita ir pieprasījusi latviešiem, lai valdība iedala kaut kādu apgabalu, kur mēs varētu veidot savu etnisko pārstāvību, tātad mēs jau tiekam iespiest rezervārā. Viņa ir tieši tāds projekts, ne, jā. Ne rezervāra, bet rezervātā. Jā, rezervātā, piedod. Un tātad tajā rakstā, kas šodienas Delfos ir, tiek viss aprakstīts par Latvijas politisko vājumu, par Bērziņa, tātad šo te visu to sarkanā kvadrāta, kā viņi tur tēlaini ir notikuši. Jā, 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 kā vienvārds sakot, kā viņš Lemberga paspārnē fīrē vajadzīgās lietas un Dimiters savā blogā ieliek Lembergu kā vīru ar hūti, zem kura ir arī galva un aicina visus ieklausīties, bet Lembergs tur dod arī totālu dezinformāciju. Un viena latvieša domā, ka tagad tie krievi ir tie draugi, ar kuriem vēl kaut kā varēs izdzīvot, un otra domā tie, ka tie rietumi, jo mēs jau pat nezinām, vai tā Eiropas Savienība reāli pieprasa to, lai mūsu rūpniecība iznīcina, vai tas godmans, kas ir šis te, tas pats, kurš fīrējās starp austrumiem un rietumiem, un pārējie viņa kompaņoni, kas iznīcina gan Liepājas metalurgu, gan viss pārējās ražonas. Tātad viņu plāni ir tie paši starptautiskie, kuri nīcina ārā gan Krieviju, gan Latviju. Un tad mans jautājums, kur ir Krievu organizācijas, kuras ir uzrakstījušas šo te izlīgumu? Kāpēc latvieši, atvainojos, lien vienā vietā okupantiem, viņi ir gatavi nodot visas savas vērtības, uzspļaut savu vectēvu tēvu asinīm, kas ir lietas aizstāvot šo zemi, vienkārši iztirgojot. Ziniet, cik mākleri latvieši šobrīd tirgo īpašumus, tūlīt atverās tirgus. Jūs ziniet, ja nāk iekšā ķīnieši, kā viņi apstrādā savu zemi, jūs ziniet, cik ķimikālijas viņi sagrūž un kā tas tiek sagandēts, man gan ir stāstījuši tagad, kas notiek gan Grūzijā, gan visur, kur pa bišķē ierodas ķīnieši. Un šajā rakstā arī tiek aprakstīts par to, kāda ir šī te mēdiju vide, ka tur vispār neviena nacionāla doma netiek pielaista, nacionālisms ir jāiznīcina un Dita Rietuma Ždanoksa darbojas tieši šajā amplā. Par ekonomisko vājumu, par Krievijas pilsoņu daudzumu Latvijā, kuri ir tātad nosaukti kautrīgi kā Krievijas tieši, jā, tātad pilsoņu 50 tūkstoši. Protams, ka viņiem piepulcēsies vēl milzīgs daudzums ne Krievijas pilsoņu. Nu, tie saucamie nepilsoņi, tie tagad esot oficiāli 282 tūkstoši, un tātad 50 tūkstoši Krievijas pilsoņu. Nu, faktiski, redzi, ja mēs arī tos, kuri ir jau mums te integrēti, kā mums saka, var cikot ievilkti, jo es domāju, ka arī starp tiemi lielākā daļa nevis Latvijai lojāli, bet vienkārši viņiem vajag vai nu tur darba dēļ, vai viņiem, vai viņi tiek diriģēti no otras puses, no aizmuguras, kā piektā kolona, lai tikai viņi stājās iekšā, lai viņi it kā ir lojāli, nu, lai viņi ir tas Trojas zirgs, ne tā? Un tādēļ es tiešām aicinātu latviešus analizēt, domāt, jo latviešiem vienmēr Dievs ir padoms. Un tas pirmais paštikums ir esi gudrs. Jo latvietis dzīvoja patiesā dievotā pasaulē, kas bija Dieva iedvesmota. Un viņš ir savā dabā dievājs cilvēks, kurš runā dievotu valodu. Tikai nepadomēt, ka tas ir Jēzus Kristus. Jā, tas te nebūtu jājauc, bet nu arī Jēzus runāja brīnišķīgas lietas, bet viņa persona tika interpretēta un izmantota ļoti ļauniem mērķiem. Jā, un tāpēc arī viņš tika likvidēts. Arī tāpēc, protams. Un tādēļ, gan, ja jūs skatīsieties un paanalizēsiet, kā Latvijas šīta dievotā, dievi iedvesmotā doma cauraužu latviešu gaitu, runu, izdzīvošanas ritmu,
Tur taču vispār mēs neredzam, nu, patiesībā nekādu agresiju. Protams, šie te garie gadsimti, verdzības un kolaborācijas, izdzīvošanas nolūkos mums ir piespieduši sabojāt daudz kur savu raksturu, jo patiesībā jau cilvēku raksturs nemainās un arī tautas, un mūsu tautas raksturu viņi pēta, viņi spiego. Bet atcerēsimies tā iedvesmai, ka mums tā Latvijas kontūra ir brīnišķīga. Tas ir tā kā taurenītis, kurš te pasakā apstādināja un nodzēs to lielo ugunsgrēku jūrā, ka neviens viņu nevarēja nodzēs. Čelovska, laikam, Čukovska pasaka tā bija. Arī plaušas, katrā ziņā kaut kas ļoti labs, tādēļ, no austrumiem, no rietumiem notiek trakas lietas šobrīd, un tiem, kam ir acis un kas saprot notikumu gaitu kaut mazliet, saprot, ka ar Ukrainu tas nebeigsies. Tādēļ ņemsimies drosmi un skatīsimies pāri tādām Ždanokām numuru 1 un Ždanoksām numuru 2 un nekašķēsimies savā starpā. Un ja ir kādam doma, nākiet, uzmeklējiet mūs, ir jāstrādā kopā, ir jāizmanto viss gaismas pavedieni, lai noturētu, lai piesiet pie vajadzīgām zvaigznēm mūsu Latviju. Jā, es no tā raksta, kuru tu te pieminēji Delfos, ko tas Otto Vozols tur uzrakstīs, tur ir arī daudz ļoti interesantu un jauku komentāri. Protams, Vozolam uzbrūk te, ka vislielākais drauds Latvijai ir tādi histēriski un nenosvērti ļaudis kā Otto Vozols. Manuprāt, tieši Latvijas valsts prezidents Andris Bērziņš ir tas stiprākais posms starp Baltijas valstu prezidentiem, jo būsim realisti draudu gadījumā no Krievijas. Tieši viņam ir vislielākās iespējas likt Puķinam pārdomāt, jo Bērziņš ir gandrīz vienīgais no augsta ranga Latvijas politiķiem, kurš reāli izvēlas mazināt spriedzi starp divām Latvijas kopienām. Kopienām, jā, kas latvieši arī kopiena, jā. Nu, mēs jau tā kā ditas teorijā, mēs jau neesam nekas, mēs jau esam tādi paši kā kopiena, te, visi pārējie. Jā, mēs jau neesam vairs tauta, tā tad pa kādu nāciju, pa ko viņi te runā, pa tautībām vai pa ko. Te redzi, Putinam praktiski nebūs argumentu, ja Latvijā valdīs miers un saticība. Klausies, kāds naivums tādā vecumā, šitas acīm redzot, ir tas rakstītais. Un pasties, ja Latvijā valdīs miers un saticība, tas būtu pats lielākais trumpis Latvijas rokās, jo militāri Latvijai vienai ir grūti, ko uzsākt pret Krievijas pārspēku, lai ir cik liels būtu mūsu valsts aizsardzības budžeta finansējums. Bet es gribu atzīmēt gan, ka šeit jau tā okupācija nav beigusies, un šeit jau faktiski, kā es jau pirms stundas šeit teicu, ka Rīga, eta Ruskī Gorod, un vēl sešas Latvijas pilsētas ir Krievu pilsētas, un šī faktiski jau arī viena liela Krievu ģereviņa, es to pateikšu. Jo neskatoties uz visām šīm stulbajām pūlēm, uz šo te izmisīgo lūkšanos, burtiski lūdzās, nu mācieties latviešu valodu. Tas, ka viens krievs, jeb krievlodīgais iemācās latviski runāt un saprot, ko par viņu runā, tas jau nebūtu neliec ne pa viņu lojalitāti, neko. Vispār tas ir smieklīgi pat, nu, ja nebūtu tik skumīgi, ka gandrīz vai jāraud par to. Pie majoros, pie bijušās kurorta poliklinikas kādus divus gadus bija kafēnīca uzstutēta ar uzrakstu Naša dača. Nu, tad viņa valodas komisija laikam lika nomainīt, tagad viņa tur nav, bet tas ir ļoti precīzi pateikts, kā viņa uztver Latviju. Bagātie krievžīdi, ja, tie, kas nāk no taustrum puses, mēs esam viņiem tā dača. Tas labais gaiss, kāpēc daudz šur pārvācās, nodrošina tātad viņu bērnu tādu labvēlīgu attīstību. Krievijā tātad Maskavā vien ir 15 miljoni uzbeku un pārējo musulmāņu. 15 miljoni oficiāli. Ap Krievijas robežu ir neskaitāms citu musulmāņu, jau pievilkto, ekipēto un bruņoto spēki. Citās Krievijas daļās ir arī, nu,
situācija ir nopietna, un ja latvieši šobrīd nesapratīs, ko viņi grib un pārdos savu vērti, savu dvēseli par kaut kādu eiro remontu, vāģi vai gaļas gabalu, tad droši vien, ka tādai tautai vienkārši nebūs pat izredzes izdzīvot, noturēt savu kultūru, valodu, ja mēs padosimies. Jebkuram spiedienam, jo spiediens nāk no austrumiem, tā ir nāves rietumu kultūra, un tā tad austrumu, šī te barbariskā, jo ruskī saldāti eta nad siemi saldātami, un ja Pucins runā par nacionālismu, ka ir jācīnās pret nacionālismu un antisemītismu, atvainojiet, viņš nepārstāv ne krievu valodas, ne krievu tautas tiesības. Tātad viņš pārstāv, viņa tēvs laikam bija Mordohais, neatceros to uzvārdu, bet viņš ir kluba Džavārņevu prezidents un Krievijas gāzes akciju turētājs un tikai pa mūsu trešo rādio neskapēc stāst, ka nevajag Latvijas valstī tur iesaistīties tais akcijās, jo redz, tad gāze būšot lētāk un tas nebūšot politiski, bet neviens nepiemina, ka Putins ir viens no šo kontrolu pakets akciju turētājiem un šīs akcijas patiesībā pat nav Krievu rokās. Ir krievu oligarhi, kuri darbojās ar Hadakovska pusē, Berezovska un otra, kas darbojas Putina pusē. Tās ir principā tās pašas šīs te divas medaļas burvīgās rietumu un austrumu žīdu puses, par ko tu, Juri, vienmēr te stāst. Un ja latvieši nesapratīs, ka šī zeme ir viņu ar asinīm slacīta. Tas ir mūsu, un, kā gribēju teikt. Jā, mūsu latviešu. Un ka kopt šo zemi ir kopt savas tautas dvēseli. Un ka tie krievi, kuri ar jums nerunā latviski, uzspļauj visiem tiem cilvēkiem, kur šeit audzē maizi, kuru viņa ēd katru dienu. Un ja jūs noliegsieties viņu priekšā un vēl turpināsiet viņiem izdabāt un runāt krieviski, pieņemt viņu noteikumus, tad ziniet, verga alga var būt mums pienāksies. Bet es domāju, ka arī tā mums nepienāksies, jo mēs tam tādu mazu riebīgu tautelu, kur viņiem maisās pa kājām. Jo naša dača ir jāatbrīvo no šie te nacistiem, jā. Par kādiem viņi mūs sauc. Jā. Nu to jau tas ukraiņu nacionālists, kur bija Mamikinam atceries televīzijas raidījumā TV5. Viņš jau skaidru un gaišu atbildēja, kad viņam paprasīja Nē, tas otrs laikam, Mamīkins pats paprasīja, kad tad šie te Latvijas krievlodīgie būs apmierināti, kad viņiem nekas netraucēs un kad pēc viņu ieskatiem būs viss kārtībā. Tas ukraiņu nacionalists Dmitrijs, kā viņam tur sauc, tas Dmitro, jā, viņš ne sekundi nevilcinoties, tā arī paziņoja, tad, kad šeit nebūs vairs nevienu latviešu, viss. Tu nav vairs ko jautāt. Nu, es vēl vien komentāru šeit no tā paša Otto Ozola raksta, ja, tāds Bobers raksta, ka viss pareizi par valsts vīriem. Nu, te ir tā skumīgi uzrakstīts pa viņiem, ka nu švaki viņi mums ir tik, cik vien švaki var būt. Jo izrādās, ka tur Otto Ozols nepiemin trīs sieviešu Ārijas Dombrovskas, Sandras Bukānas un Solvitas Āboltiņas grūstītā valda Dombrovska trīs valdības, kas nepiešķirot solītos līdzekļus valsts aizsardzībai, Latvijas valstiskuma vienīgo ticamos aizstāvis, NATO partnerus, uzmetušas visvairāk un par to, ka demokrātiskā valstī valsts drošības galveno apdraudētāji varētu arī tiesāt nes kādēļ neriskē ieminēties neviens, tomēr vienotība reklāmā sola Eiropā izmantot Dombrovska pieredzi un tieši to publiski skaļi runājot noklusē Otto Ozols. Un tad vēl par to, ka
reku, vēl viens bija, ka tātad viss pareizi par valsts viem, tikai grib atgādināt autoram vēsturi. Autors raksta, otrā pasaules kara laikā PSRS kara spēks iegāja Austrum Eiropas valstīs un tālākās sarunas notika jau balstoties uz šo, notikušu šo faktu. Toreiz rietumu sabiedrotie tika nostādīti smagas izvēles priekšā, samierināties vai uzsākt jaunu, liela mēroga militāro konfliktu ar lielu iespējamību, ka tas pāraugs trešajā pasaules karā. Nu, tas ir tur 45, 46, 7. Nu, tad sāktu augsto karu. Tas neatbilst patiesībai, nu, komentātors to saka, jo Latvija, jo Baltijas valstis tika nodots no sabiedrības, no sabiedroto puses 1943. Gadā, kad sabiedrotie parakstīja līgumu ar PSRS, tas ir Teherānā, kas mūsu raidījumais jau daudzkārt izskarējis, kur Roosevelts, Staļins un Čerčils parakstīja šo, un Baltijas valsts vienkārši tika uzdāvinātas onkulim Džo, tas ir Joskem, Josifam Staļinam. Nu, tā tad, kad sabiedrotie parakstīja līgumu PSRS savukārt, 40. Gadā Latvijā sarkano armiju ielaida mūsu tā laika politiķi bez neviena šāviena tieši tā, kā tas notika šogad Krimā. Tā kā te mums vispār nav neko šaubīties, jo tā ir tāda taktika, tāda tiek pielietot. Tieši tāpatās, kā es arī stāstīju vienreiz, ka Kosovā, ka šitie tie 200 krievu desantnieki, jau bija ieskrējuši iekšā, nu tad, kas tur bija pie, laikam, Bušieb, neatceros, kāds Amerikas prezidents, jeb Reigans tas bija, tas zvanīja un teica, ko, slušai, Bore, mēs taču tā nerunājam, nu, bet šie bija pasteigušies, tātad viņu taktika ir nostādīt fakta priekšā, te es esmu, nu, ko, jūs man tagad dzīsiet ārā, nu, tad sāksim karot, Nu, karot neviens negrib, un tā arī mēs tikām pārdoti, un tiekam ar šādu klusu samierināšanos, ar šādu klusu ciešanu un piekrišanu, mēs jau faktiski ar to esam parakstījuši nav spriedumu, diemžēl. Nu, lai cik tas skumīgi nebūtu. Jā, tagad Edgars Dambīts grib arī teikt kaut ko. Lūdzu, šai rakstā nav pieminēta ne deokupācija. Jā, nu no tās jau ļoti daudzi, gan visu Latvijai, gan visas partijas, kādas pat laban ir, vispār neviena nerunā pa galveno cēloni, pa galveno iemeslu visām šīm te Krievijas iespējamām okupācijām pa jaunu, tā teikt, nu faktiski pievienot, va tagad Ušakovs varētu teikt, ka varētu iztaisīt Krieviju aneksiju. Nu, Krimu arī anektēja tagad, nekas jau sevišķi tur nenotika. Ja? Un tagad Latvija varot atkal atcerēs, Ušakovs teica, niebola okupācija, niebola, tā aneksija bila. Nu, pēc tam viņš tā pārdomāja un sāk tā jocīgi filozofēt, nu, labi, nu, bija okupācija, tikai okupantov niebola. Visādi šitādas dumas runas vienkārši atliek brīnīties, kā pieauguši, it kā gudri cilvēki, Varbūt tādi idioti. Nu, ja nav idioti, tad viņi svoloči vairāk nekas. Nu, ne tā, Edgar. Bet kā vispār varētu būt tāda lieta, ka te tagad piemini, kad mēs ir parādā kaut kādiem žīdiem, kaut kādas 32 miljonu, kad 40. Gadā, kad viņu bandas te nāca iekšā, kas viņus vadīja? Sarkanajai Krievijai 85% nu, valdībnieki bija žīdi tikai. Un viņi te ienāca šustini un visādi noviki te slepkavoja. Tā bija bandītu slepkavošana. Banditiska. Un kāpēc to valdībnieki, kā runā ar šitiem visiem cilvēnistiem, to nepasaka. Jūs bijat slepkavs. Un ja kāds ir pret viņiem gājis un viņam tur ir kaut ko nodarījis, tas ir milzīgs ienaidnieks. Tas ir jānosit un jānoslepkavo tā kā cukurs. Kur viņi sacirta ne par ko. Viņi to darījuši un darīs, un viņi to arī gatavojas tagad darīt. Tas jau ir redzams no šitā jaunā girsa, kas te ārdās kā tāds negudrs.
Tas ir, nu, to raidījumā var apskatīties suņu būdā. Tas ir vispār kronis, ja tur bija Dainis Īvāns, Girs un tas ukraiņu nacionālists. To es ieteiktu mūsu klausītājiem arī noskatīts internetā. Jā, lūdzu, jau, bet redzi, bet Jūri, viņi jau ar sev alibi uz mūžsaniem laikiem nodrošinājuši sev pasludinot par Dievu izredzēto, drukājot Bībeli nemitīgi ar izmaiņām un pieslīpējot un ievalkot cilvēkus sektās un platot ārā un burtiski sakot, ja tu tagad neziedosi tam un tam, tad tev pār tev nāks lāsts, jo žīda tauta ir Dievu izredzēta un daudz cilvēku nobīstās, daudz cilvēku tomēr nav spējīgi izanalizēt un saprast, kādēļ šis kristietības institūts kā tāds pastāv un kas aiz viņa, principā, kāda smadzeņu skalošanas mašīna ir iedarbināta. Tā ir vispār, tas ir tiešām ģeniāls projekts, tikai ar mīnus zīmi. Es, nu, ja un vēl jau arī tagad visas organizācijas, visādas mākslinieku savienības un visādas tiek pakļauts Soros, it kā viņus visus finansē, un visi ir paklausīgi un tik slavē. Soros mums dod, lai gan viņš noteikti nedod neko, propagandu tikai dzen. Bet redz, bet daudzi domā, ka Soros ir tas rietumu rupors, bet cilvēki nesaprot elementāru patiesību, ka Soros ir biešs viesis Kremlī. Un ka par Sorosa naudu ir, es lasīju, tas bija Vācijas, liekas, Špīgelī vai Opusā, šie te fakti par to, ka Vācijas, Krievijas skolnieku grāmatas, kuri tiek atspoguļāta Staļina tāta darbība, ir sponsorētas no Sorosa naudas un ir izstrādātas. Tas, kur tiek teikts, ka nu pāri supuri, tomēr bija nepieciešama šim te dižajam vadonim. Jo, saprotiet, tā ir viena sistēma, kas strādā roka rokā. Mums ir jādomā, kā sevi pasargāt, kā vēl glābt glābjamo. Šķiet Birze rakstīja, viņam bija tā doma ļoti laba, kamēr būs vēl drosmīgi un patiesību zinoši latvieši, lāpa nedzisīs. Uzdosim sev jautājumu, cik ir un kura vecuma šie cilvēki ir, kur zina kaut ko patiesību, jo no bibliotekām šobrīd fakti tiek izņemti, no skolu grāmatās un skolotāji, tas ir ļoti rets, kurš skolotājs stāst bērniem adekvāti par notiekošo, skolotāji jau ar represijām tiek pakļauti, lai viņi pakļautos un stāstītu nepieciešamo. Un jau lielākā daļa viņi paši arī nezina to īsto tieši vēsturi. Tieši tā. Cik tad ir tie, kas zina un kas nes latviešu lāpu? Jā, nu lai atkal mums mazlietiņ tā vieglāk uz sirds un ap dvēseli. Vēl Ilmārs grib vēl pielikt kaut ko. Lūdzu, Ilmār. Jā, jau var gadīties, kad laika vairāk nebūs šajā raidījumā pateikt. Būs, domājam. Nu, te ir divas tādas lietas, pie kā biedrība nonākusi, ja sākam runāt par biedrību. Mēs esam sagatavojuši satversmes pārkāpumus viss, tas ir mūsu mājaslapā no 40. Gada, aicinājums latviešiem izskaidrot vēsturisku latviešu lietas un latviešu biedrības raksti. Un tagad strādājam pie genocida, ko ierosināja mums Ieva. Un no tiem tūkstošu veidīgiem genocīta pārkāpumiem iedarbības mēs apskatām kādas 100 galvenos, 20 nozarēs un sfērās. Un tur esam nonākuši pie jaunas lietas, kas saistās arī ar to, ko esam novērojuši latviešu biedrībā. Es domāju, ka mēs to pirmie konstatējam, bet kā jau raidījuma sākumā teica, nav nekas jauns šajā pasaulē. Izrādās, ka arī Vācijai vasar grāmat par to. Un tas jēdziens ir pašiznīcināšanās. Tas, kas notiek nacionālā darbā, politikā, ekonomikā, sadzīvē, alkoholā, lietošanā un dažādās citās lietās, nemaz nerunāja par narkotiku, par sabeigtu pārtiku, par internetu lietoto muziku un uzbrukumiem. Lūk, un mūsu rakstvede, ar ko es gribētu arī biedrības lietas noslēgt, šodien vēl jau būs varbūt citas, ko pārunāt,
un muzika. Mūsu rakstvede Liena Rīkuri ir atradus izskaidrojumu tam, ko mēs runājam, un tas izskaidrojums jau visen atklāts, atkal nav nekas jauns, jo viņa ir atradusi sekojošo. Ždanoksas metodes latviešu biedrības sapulcēs sakrīt ar šo kaķismu. Vairāk trokšņu un vārdu spēles, vairāk nesaprotamā un zinātniski pamatotā. Veidojiet savas teorijas, hipotēzes, virzienus, skolas, reāls un nereāls metodes. Jo ekstravagantāks viss, jo labāk. Lai jūs nemulsin tas, ka rīt jau jūs to aizmirsīsiet un pārējie. Nāks jauna diena, nāks jaunas idejas. Galvenais apsūdziet, lai viņi taisnojas. Tas, kurš taisnojas, jau pa pusē ir vainīgs. Sens princips, kas tiek pielietots, nu, protams, ne jau mēs tie, kas šeit esam, uz to iekritīsim, un ne jau mūs var uz to pārliecināt, bet, nu, ir pāris trīs latviešus, ko var pārliecināt, vienīgi viņi nevar savā kompānijā iesaistīt, savās kangaros, jo neviens nav uz mieru piekrist viņu darbībai un tām anketām. Paldies! Jā, paldies, Ilmar. Nu, es vēl gribu teikt dažus komentārus, un tad paklausīsimies mūziku un gatavēsimies raidījumu nobeigumam. Nu, šeit jauki komentārs šim Oto Ozola rakstam. Tātad saskaņas centrs nākošajās Saeimas vēlēšanās vinnēs ar tramvaja pieturas attrāvienu. Nu, tā varētu būt. Nākošais tiesāt vienotību ar visām pāriem varas partijām par valsts nodevību. Nākošais komentārs. Latvijā būtu lielāka drošība, ja būtu demilitarizēta zona. Tas NATO lietu sargstāts atu apmāns vien ir, ko nozīmē starptautiskie līgumi parādīja Krīmas aneksija. Tāpat mēs, rietumacīs, esam tāds izbadējies sargsuns, kas vajadzīgs, lai stiprāk iekost uzbrucējam. Mūsdienās atom laikmetā tērēt naudu lielas armijas uzturēšanā nav nekādas jēgas, ja pārie tiks pakļauti vēl lielākai nabadzībai. Un vēl vienu pēdējo, ko es, vēl te ļoti jauka, šī jaunā Latvijas republika, nu ļoti atgādiņa Kārļas Kalbas aprakstīto. Viņiem debesis bija tik zemu, ka pāēduši no kāpostu baļas, viņi savas karotas noslaucījuši ap vēdu ar aizbāzais debesīm. Tas par mūsu nelumpenizēto valdošo slāni varētu pat teikt par visiem, kas bija pie varas visos 23 gadus. Un pēdējais par to, ka nu tagad nu mēs atkal pirksim, ko pirksim? Komentētājs raksta, pirkt jaunus lūžņus militāriem vajadzībām jau ir par vēlu, jo lai ar tiem rīkotos vajag apmācīt speciālistu. Un otra lieta ir, ka ne Eiropas Savienība, NATO un ASV nav ieinteresēti Latviju apbruņot ar kaut kādiem labākiem uz šodien ieročiem, bet dominēt to jau pierāda līdzinējo iepirkumi, kur tiek pirkti veci lietot ieroči, bet maksāts tiek kā par jauniem. Ko tas nozīmē? Tas ir pašsaprotami. Par prezidentu, nu viņš ir tāds, kāda ir Latvija šodien, vai kāds cits vienos, nezinu vai, jo līdzinējā politika neliecina par vienotību, jo visu laiku esam dzīvojuši pēc principu un balsojuši par partijām, kā var nesolīt, vai no bailēm Krievi nāk un lai Krievi netiek valdībā. Lembergs vismaz nosauc lietas tajos vārdos, kā tas skan īsti, bet citi domā to pašu, bet nekad nerunā par to, bet tikai mutis vārst par Eiropas Saeimas vērtībām, kur viņas ir vai masu seksā, narkotikās vai nedomāšanā, bet aklā paklausībā Briselē, kā savā laikā pildīja Maskavas vēlmes, jo tieši tieši vēlmes, jo Maskava pat rakstiskas direktīvas neizdeva, bet deva mājienus un paši skrēja lauzdami kakls, lai tikai izdarītu. Gribās jau dzīvot neatkarīgā un suverenā valstī, bet kas tev to ļaus, nu vairs nav ne vienas, ne otras. Ir surogāts, jo tā ir visiem labāk zvejot. Tas gan ir ties, ka aizstāvēt šo veidojumu diez vai cilvēki ieskā tad, kad gāja uz barikādiem, jo ir pārliecinājušies pēc arābu pavasara. Ukraina nodemonstrēja, ka tie nebijām mēs, kas atjaunojām Latviju, bet jau sen izstrādāts plāns ASV, un mēs bijām dalībnieki, nu tad tā daudzi nedomāja, jo arī daudz nezināja, bet Ukraina atvērusi acis, kas būs tālāk, nu droši vien būsim pie Krievijas, jo varī darījusi visu, lai mazinātu latviešu skaitu valstī un mākslīgi to vainātu. Būtu jau bijis labāk, bet, bet jādzīvo būs kā ir, jo mūsu gaida jauni melīgi brīvie tirgi un jauni nodokļi militāristiem, jo Eiropas Saeimība un NATO nav labdarības organizācijas, bet dar par naudu, lai kaut piesauc piekto paragrāfu, kaut piecreiz mutē, nebūs saldums jūtams.
Jā, nu, skumīgi tas ir. Labi, lai nebūtu tik skumīgi, vienu lustīgu dziesmiņu, un tad gatavosimies nobeigumu. Jā, nu ar Genovē mazlietiņu lustīgāk es ceru, ka mūsu klausītājiem palikās, tā teikt. Un tagad turpinām mūsu raidījumu Gaismas pils, kur man viesos ir Ilmārs Drullis, Aivars Andersons, Edgars Dambītis un Ieva Skangali. Nu un pārunājam, protams, latviešu lietas, ko mums darīt, protams, lai mēs vēl 50. Gadā, lai 20. Gadā vēl šeit būtu Latvija un būtu latvieši, jo tādā tempā kā pat laban iet uz grunti un kā mēs tiekam šeit debilizēti, mocīti un kā pa mums ņirgājās un iznīcināt faktiski gan ekonomiski, gan morāli, gan arī tīri fiziski. Diemžēl, ko tu, Ieviņ, gribēji teikt par Vāciju, jā, par turistiem. Tu par cik lasītos pēdējos komentārus, tad man ienāca prātā ļoti tāda simptomātiska lieta, ka bieži tagad Vācijas gan ziņās, gan pēc ziņām parādās sižeti par Rīgu kā kultūras galvaspilsētu un visi tiek aicināti apmeklēt un tā, un Baltikums tagad tādā lielā modē, ja? Pirms tam vispār daudz gadus nedzirdēja ne vārda, bet tagad nu šī fona un vienmēr tiek pieminēta tāda lieta, ka Rīgā, pilnīgi bez kontekstā, Rīgā 50% iedzīvotāji ir krievi. Un man jau ilgstoši radās jautājums, kam šī informācija ir domāta, kam gatavo šo te vācu klausītāju, un vēl viena lieta, kas man arī tā, varbūt cilvēki, lai padomā, mums tā skolā māca vienmēr par to, ka redziet, sākās tas karš, un cik viņš nežēlīgs, un kādu tur upur, un kā tas viss jau, un kartas mums lika zīmēt vēstures tās, kā tur tās grupas pāriet, un kur kā viņas dalās, un kā kara vadoņi kādus plānus izstrādā, bet nekad nerunāja par to, ka šiem kariem ir konkrēts finansējums un konkrēts cilvēks un cilvēku grupa, kas viņus inicijē. Un es bieži domāju par šobrīdējo visu to militāru un to runāšanu, un, protams, ka mēs nezinām vispār, kas notiek tajā militārajā budžetā, un vispār tas viss ir pīlīts, ko mums pūš. Bet galvenais, ka tādu Šiškinu redziet tiesā par to, ka ir aizdomas, ka viņam bija pāris pistoles, un viņš gribēja tur kaut ko tagad pat izdarīt. Nē, viņam sprākst vēl atradušā. Nu jā. A Igors saka, ka viņš netiek galā tiem bebriem, tie bebri taču kā sērga, un viņš gribēja to bebru dambi kaut kā dabūt, jo ar rokām izjaukt, nu, es piemēram esmu pāris izjaucis, nu, jeb kompānijā. Nu, smags darbs, protams, bebrīši ir ļoti centīgi celtnieki, bet, nu, tad, kad viņi atkal ņem virsroku pār mums, tā teikt, kā mūsu okupanti, ka mēs esam jau no viņiem atkarīgi, nu, tagad vismaz tos bebrs ieskaitīts, ka viņas drīkstot atšaut un drīkstot no viņiem vaļā tikt, jo bebri tik efektīgi un tik labi tagad pārpuro Latvijas zemi, ka taisni prieks skatīties. Jā. Nu jā, bet bebriem tas tā, mēs pa Šiškinu sākām, bet redz, Šiškinam inkriminē, un Šiškina tur tiesā, jā, par kaut kādu sprāksvielu. It kā, ka nav zināms, it kā jā. Pat kā mūsu. Nācikot mūsu varonīgiem varasvīriem ir tik bailes, viņiem jau ir no savas ēnas bailes. Nē, Jūri, tā ir liekulība, un tā ir, tas ir blefs un mīgla, ko mums būs acīs, jo valstis ražo miljoniem ieročus. Ir konkrēts firmas, labi, Vācijai nav tiesības. Par miljārdiem, par triljoniem. Protams, Jūri, es jau tā pieticīgi. Vienvārds sakot, Vācijai, protams, nav tiesības pēc tā, ko it kā uzgrūž uz Vācu pleciem nodarītā. Viņiem nav tiesības to atomu ieroci, jau nekad nebūs. Bet, redziet, Vācijai daudz firmas un visās citās valstīs, kas ražo ieročus, drausmīgos apjomus, un viņiem ir tikai viens noteikums – nepārdot tām valstīm, kuras ir uz to brīdi opozīcijā un it kā naidīgas pret šo ražotāju valsts. Tas, ka viņi pārdot trešajām un atkal trešajām un nonāk pie īstā vajadzīgā, par to jau vispār. Un ko tad mēs zinām par to? Nu, tas tāds mazā, jā, tas ir mils biznes.
Jā, nu labi, kas tagad, Ilmār, lūdzu, tu gribēji kaut ko bilst? Jā, mēs biedrībā, ja kaut kas ir maldinoši, tu mēģinām to uzreiz izskaidrot. Te bija mazliet maldinoši, tos komentāros izskanēja, ka bez neviena šāviena ir ielaista okupanti. Robežsargi cīnījās spēcīgi pret pirmiem okupantiem un daudz krita cīnījās un tika nošauti. Un tāpat tagad Latvijā tā nekad nebūs, ka latvieši bez cīņas kaut ko atdos, kaut gan ir daudz, kas jau paņēmts. Un ja latviešiem kaut kur ir kāda neskaidrība, un te lai viņi padomā, ka latviešu tautdziesmās, ko šeit Ieva arī pieminēja, kas arī dievu dziesmas ir kanoniskas himnas, viņi domā par tām tautdziesmām, kur dievs jau pieminās 10 000 gadu iepriekš, ne tikai mūsu era un tā tālāk. Tādā ziņā, un tā kā latviešiem ir jāgatavojās un jāaizsargājās visiem viņu rīcībā esošiem līdzekļiem. Paldies! Nu, nobeigumā es varētu pateikt, kad 90. Gados, 80. Gada beigās, visi bija pārliecināti, ka mēs atkritīsimies no sarkanā mēra. Bet, nu, izrādījās, ka tā bija mūsu tāda lētticība, jo gatavojās otrs mēris, cionistu iluminātu mēris, kas uznāca mums virsū. Un man kādreiz bija tāds gadījums, 89. Gadā es stāvēju tādu plakātu krievu valodā, Sirps un āmurs, nāve un bats. Tad man pienāca klāt viens īstens krievs, viņš arī izskatījās pēc krieva tādiem zilām acīm, 86 gadi, un tā viņš man pateica tā, man priģot židovšķina atnāks žīdi, viņš saka, tev nebūs ne āmurs un vairāk it nekas. Un tagad tā ir pienācis. Mēs ir nospiest uz ceļiem, mums ir atņemt visi saimniecības darbi, rūpniecības un algas mums ir noliktas tādas, kādas viņi grib, un vispār, jo mēs nedrīkst ražot to, tas nebūs, un tā kā mēs ir no vienas okupācijas, kura nav beigusies, nokļūši otrā, un mēs ir spēcīga bezizējā, un no tās, kā lai izraujās, nu, tautas masas arī nospiestas, nu, negrib neko iet un neko darīt, nu, bezcerīgi, nekur pat nevar sapulcēties, viņi netiek, vai es neiet ne autobusi, ne naudas ir nekā nav, cīņas gars ir tāds noplats. Paldies! Es gribu teikt tā, ka mēs nekarosim, jo mums vienkārši nav ieroči, nav patroņu, mums ir daži armīnieki, mēs nekarosim. Mūsu vienīgais ierocis ir patiesība, informācija un gara spēks. Un vienotiem būt latviešiem savā zemē. Visiem kopā par savu tēvzemi. Un gara pārspēks, jo mūsu pusē ir patiesība. Un gara pārspēkam neviens nevar celties pretī. Jā, un kā es esmu daudzreiz teicis, ka stiprākais ierocis pasaulē ir pat ne atombumbas, bet patiesība. Tāpēc to patiesību tā grib aizbāst muti visiem pats, lai iedīgli šo patiesību cilvēki neuzzinātu, lai tikai viņi pat neiedomātos, ka nav tā, ka patiesība ir pavisam cita nekā tā, ko viņiem katru dienu pa radio un televīziju mūsu lielās centrālās nepārtraukti zombē un vēlreiz zombē. Un smadzenes ir galīgi atšķaidītas, izšķaidītas. Nu, paldies teikšu mūsu mīļiem klausītājiem, maniem šodienas viesiem par aktīvu un čaklu piedalīšanos un tādām stimulējošām runām. Nu, un teikšu uz sadzirdēšanos mūsu nākamajos gaismas pils un politikas raidījumos un atkārtojumus šim raidījumam svētdien 10:00 līdz 11:00. Un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos.